Esiet sveicināti, cienījamie Latvijas tautas kanāla skatītāji, jau 64. reizi ar jums kopā nedēļas apskats, kas lācītiem vēderā, un ar jums studijā, kā ierasts, ir Kaspars, Māris, Silvestrs, daudzas kameras un datori, un lāči. Jā, un vēl bez nosauktajiem ir arī Sīlis, Pudniks un Bērziņš. Redzījuma sākumā, kā vienmēr atruna, dargi Latvijas tautas kanāla skatītāji, visu, ko jūs dzirdēsiet raidījumā, tam nav nekāda sakara ar realitāti. Visi notikumi ir izdomāti un tikai šķietami. Atgādina virsrakstus sabiedriskajos medijos, ziņu portālos, un tādēļ nopietni šīs ziņas un komentārus uztvert nevajad. Izklaidējošs rakstura informatīvs raidījums, kas lācītīm vēderā, un Gerdai ar Kristiānu noteikti šo raidījumu skatīties nav ieteicams. Tu esi šovinis. Kāpēc tikai sievietes? Nu, pagaidi. Kristiāns ir arī Kristiāns vīrietis. Nu labi. Un noteikti raidījumā viducītī kaut kur būs viena skaista koncerta reklāma, uz kuru mēs aicināsim jūs 14. martā. Tad būs arī raidījuma noslēgumā jāatļaus laiks. Mēs palasīsim, pastīsimies jūsu rakstītos komentārus YouTube'ā un varbūt arī Facebook'ā, ko jūs rakstījāt pēc iepriekšējā lāča. Tā kā esiet aktīvi komentējot, daloties ar informāciju, mēs turpmāk ieviesīsim noteikti tādu jaunu praksi. Kā raidījuma beigās lācī mēs palasīsim, ko jūs mums rakstat. Jā, un principā mēs arī ejam līdzi laikam, kā saku, mēs arī gribam augt un mēs plānojam augt. Jā, mēs plānojam tuvākajā laikā pāriet uz 4K, tiešraidēm internetā, tikai jāizslēdz telefoniem skaņas ir pirms tam, jā. Un vēl visādas smukas lietas likt virsū, piemēram, titrus un tā tālāk. Tā kā gaidiet, būs arī jauns amplua pašam lācītim, jauns vizuālais tēls, kā tagad moderni teikt. Jā. Bet nebūs pa 13 štukām vai 17, nebūs. Tā kā labi, ķeramies lācim pie ragiem. Jā. Un sāksim mēs ar to, Kaspars te stāstīja ievadā, ka nu nav nekādas saistības. Nē, ir saistība, jo viss tas, ko mēs rādam, mēs jau rādam to, ko publicē šie te mūsu tā saucamie mediji. Ja? Bet šobrīd mēs sāksim, Silvestrs jau sāk klepot. Nu, Silvestrs joprojām cīnās ar... kārto savu veselību, jā, viņam ir tāds parādījies nesmugs klepus. Nu, nezinu, kas viņam ir, bet viņš cītīgi cīnās un klepo. Paldies Silvestram, ka viņš spītājo tam, ka viņš varētu varbūt arī gulēt gultā šodien un ārstēties, tomēr saprot, ka mēs esam atbildīgi mūsu skatītāju priekšā un pogā un dara to visu. Silvestri izturīt tev, veseļojas, un ja vajag ieklapoties, droši ieklapojas. Tagad... Es domāju, Latvijas tautas kanāla skatītāji viss sapratīs. Es tieši gribēju pateikt, vajadzēja tādu klepiņu palaist. Bet tas ir pa īstam. Es zinu, ka tas ir pa īstam. Tu vajadzēji vēl tikai, lai tas nebūtu pa īstam. Jā, iedomājies, kāds no mūsu tā saucamiem heiteriem varētu tagad izdomāt, ka mēs šito visu tēlojam, kas Silvestru fonā tēlo, ka klepo, lai ko? Kādi mēs esam. Šausmas vienkārši. Labi, nē, kas mums ir? Kas mums ir? Tātad mēs Silvestru tik daudz kā nospiest podziņu tu varēsi parādīt. Jā? Uz redzījuma vajag Silvestrs. Parādīsim ekrānu, jā. Latvijai prognozē straujāko izaugsmi Baltijas valstīs. Un nē, mīļie, tas nav nesen, tas ir tagad parādījies atkal 26.02.24. Jā. Fantastika, bet kāpēc es minēju tos medijus? Jā? Kā viņi mums skaisti piedošanas prauž batons? Jā? Tagad palasīsim. Latvijas iekšzemes koprodukcija IKP šogad varētu pieaugt par 1,8%, uzrādot straujāko ekonomikas izaugsmu Baltijā, prognozēja globālais risku pārvaldības kompānijas COFACE ekonomisti. COFACE pārstāvjumi, tagad ir jāpievērš uzmanību, sagaida, ka Lietuvas IKP šogad pieaugs par 1,6%, tātad 0,2 švakāk nekā mums. Ja? Kamēr Igaunijai otro gadu pēc kārtas tiek prognozēts 0,4% kritums. No kā?
No kāda procenta? No kāda procenta? Bet virsraksts mums ir. Latvija, Latvijā prognozē straujāko izaugsmu Baltijā. Tālūk, mīlīši, tā kā... Uzreiz, saproti, jāsāk ar repšas vārdiem, no kā var nesolīt, jā? Jā, repš mums un, arī būs. Man ir atvērties vaļā, kamēr tu lasi. Jā. 2022. Gada decembra rečekas čekotais par savulaik bijušā ministra prezidenta Krištopāns, viņš tur bija toreiz teicis, ka mēs tur atpaliekam kā, un tad Inga teica, nē, tā nav. Bet būtiski tas, ko tu pateici, un viens gluži rinkopi. Jautājot Veigoviņiem, bija cits Covid, cits Putins, un karš Krištopāns sēdes laikā lika noprast, ka šajā posmā Latvija aizņemsies krietni vairāk nekā Igaunija. Taču tā nēsot, Inga saka. Gluži pretēji šo pandēmijas un energo resursu krīzes seku mazināšanā Igaunija proporcionāli iedzīvotāju skaitam aizņēmusies vairāk. Taču būtiski atšķirīgi bija abu valstu izejas punkti. Kas tie pa izejas punktiem, te netiek precizēts. Igaunija gan iepriekš, gan šobrīd ir zemākais, ir zemākais valsts parāds Eiropas Savienībā, to pat Inga saka. Jā. Pašlaik tas ir nedaudz virs 6 miljardiem eiro. Savukārt Latvijai tikai 16,8 miljārdi, vairāk nekā 40% no iekšzemes koprodukta. Šajā ziņā esam līdzīgās pozīcijās ar Lietuvu. Nu, maleči. Maleči. Esam līdzīgi ar Lietu. Tas arī tenī rakstā bija 1,8-1,6. Jā, IKP pieaugums. Ja? Izais punkts. Bail domāt, kāds ir tas igauņu procents, godīgi sakot. Ja? Bet, nu... Bet aizņēmās viņi vairāk, bet parādā viņi ir mazāk. Par 10 miljardiem. Uz iedzīvotāju. Ko te vēl pateikt? Te jau varētu būt noteikti tā lieta par naudas izlietojumu, kur tieši aizņem tā nauda tiek izlietot. Vai Igauņi arī pirka guls pa 666 tūkstošiem? Noteikti. Vai Igauņi arī ziedo miljoniem vakcīnu dažādām valstīm, tai skaitā Latvijai? Nē, esmu dzirdējis. Jā. Te jau droši vien tā atslēga ir tajā atšķirībā. Nē, no atslēgi saimniekošanā, jā. Protams, kura mums ir, maigi sakot, es ne... Nē, saimnieko ļoti labi. Es pat teiktu, tu jāliek to cits vārds. Labi, nē, te jāliek to cits vārds. Zini kāds vārds? Nevis saimnieko, bet izsaimnieko. Izsaimniekošanā, bet tikmēr redz, mums ir, ja jau pieskaramies vakcīnām, pieskārāmies un tā, tad mums ir viens vakcīnu patriots, kurš tagad kaut ko runās par zāļu cenām. Kalvinkums. Atkal tas pats. Tas pats, pie tam viņš, man liekas, šodien raidījumā būs vairākas reizes. Nu, skatāmies. Tā kā labi, skatāmies video. Vai jūs redzat cerību stāru tajā, ka medikamentu zāles Latvijas aptiekās varētu kļūt lētāk? Es tam neticu, jo tam nav priekšnoteikumu. Var, protams, mēģināt to izdarīt, bet tad ir ļoti stipri, ļoti... Ilgstoši jāved pārunas gan ar ražotājiem, gan ar vairumtirdzniekiem, galā ar aptiektīkliem un ķēdēm, bet tā viena pamat problēma jau ir tajā apstāklī, ka tur ir pārāk sarežģīta šī te piecenojumu sistēma, tur es varētu pievienoties, ka vajadzētu skaidrāks noteikums un vienkāršot to, bet PVN mums ir lielāks zālēm, līdz ar to viņš vismaz par PVN lielumu būs dārgāks nekā kaimiņu valstīs. Bet pārējais, kas būtu tādā gadījumā jādara? Tie risinājumi, kas nāk no veselības ministrijas, tad tas tā kā īsti nestrādās? Es domāju gan, ka viņš nestrādās, jo būtu īstenībā jāpalielina kompensējumu zāļu saraksts un apjoms un tā tālāk, un ļoti liela daļa medikamenti jau netiek ražot Latvijā. Varat jūs runāt ar Grindex un Olaine Farm no rīta līdz vakaram, bet viņi kaut kur ap 5, varbūt drusku vairāk procentu no zāļu tirgus Latvijā ieņem. Tad jārunā jau ar tilnielajiem ražotājiem un piegādātājiem, kas ir ārpus Latvijas.
nu, tad tiem sarunas jau nav tik vienkāršas. Nu, viņi jau uz cenu samazinājumu, es domāju, neparakstīsies. Tā iemesla pēc, ka nu, tirgus Latvijā mazs, uzturēšanas izmaksas augstas, ko tālāk, nu, kāpēc viņiem vispār te pārdot? Mm-hmm. Ir kāds cits risinājums, jūsprāt, ko var darīt? Nu, redzēt, ja ir kompensējumās zāles un, un par tām Latvija cīnās un runā ar šiem ražotājiem tā tālāk, viņiem tas var būt interesanti, ja tas kompensējumu zāļu saraksts palielinās. Tad var panākt pārunās, ka nu, tā cena, nu, ko atlaidz cena no rūpnīcas, ko saka, rūpnīcas atlaidz cena, ražotāja cena, ja, ka tā ir zemāk. Tad, nu, principā, valsts jau var arī vienkārši kompensēt lielāku daļu no tās cenas, kas ir tas arī vienkārši kā risinājums? Nu, vai no, jā, no tās cenas, bet ir jābūt lielākam gan diagnožu skaitam, kuras tiek, kurām zāles tiek apmaksātas no valsts puses vai valsts budžets apmaksā šīs zāles. Un otra lieta ir, ka kompensācijas arī jābūt, ir cik procentu kompensē un tā tālāk, nu, lielākas. Paldies par skaisto video. Es tūlīt ļaušu Kasparam izteikties. Man tikai viena tāda tā piezīmīta ir jābūt lielākam diagnožu skaitam, lai varētu prasīt atlaides. Tad tas ir tas mūsu zinātnes patiesais mērķis. Jā, es te esmu atveris vaļā pusgadu vecu gan, bet nekas tur nav mainījies šajā, šajā informācijā. Un ko tad stāsta, kādēļ tās zāļu cenas te ir dārgākas nekā citiem? Un par cik tad ir dārgākas? Un te rakstīts, ka, lai gan Latvijā tiek piemērota samazinātā PVN likme 12% visiem medikamentiem, Igaunijā, piemēram, tā ir tikai 9% visiem medikamentiem un Lietuvā 5% kompensējumiem medikamentiem. Pāriem medikamentiem tiek piemērota standarta likme 21%. Ko raksta Veselības ministrijas saka, ka daudzas pacientu ārstēšanai nepieciešamās zāles nav iekļautas valsts kompensējuma zāļu sarakstā. Latvijā valsts piešķirtais finansējums zāļu kompensācijā ir par 34% zemāks nekā Lietuvā un Igaunijā. Iekļaujot medikamentu kompensējumu zāļu sarakstā, valsts var izdarīt spiedienu uz cenu, jo pēc būtības tas ir viens liels valsts iepirkums, kurā zāļu ražotājs sacenšas savā starpā ar cenu. Kristīne Jučkoviča norāda, medikamentu iekļaušana kompensējumu zāļu sarakstā nozīmē maksāt mazāk par iedzīvotāju stacionēšanu, jo lietojot pieejamas zāles būtu iespējams arī nenonākt līdz robežu stāvoklim, kad nepieciešams stacionārs. Un veselības ministrs Hosam Sabu Meri. Nu, man ļoti patīk. Samazinot PVN, būtiski nesamazināsim zāļu cenas. Atšķirība būs ļoti minimāla. Pacienti visticamāk to pat nejutīs. Nu, brīnišķīgi, jā. Nu, brīnišķīgi. Neaizmirstam to, ka Jučkovski ir tā, kur saķērās ar Hosam, tur, skaļos toņos gājas, esot vaļā un tā tālāk. Un vēl viens no Latvijas patentu brīvo medikamentu asociācija ir publicējusi arī pusgads apmērām apakaļ ziņu. Visu nelasīsim, bet tikai pašu virsrakstu, kas visu var būtībā izsaka. Kompensējamo zāļu sarakstu pēdējo 4 gadu laikā atstājuši 654 medikamenti. Interesanti, no cik kopumā? To mēs varam apstīties uz nākšo raidījumu, bet 654 medikamenti ir izņemti ārā. Un cilvēki var ierakstīt komentāros, noteikti jūs ar to saskaraties, kur tad ir tie medikamenti, kas ir izņemti ārā. Bet tas ir ļoti daudz. Nacionālās veselības dienas dati liecina, ka 19. Gada laikā no kompensējamo zāļu saraksts atsaukts vai izņemts 221 medikaments. 20. Gadā tie bijuši 160, 21. Jā, 157, 22. 100, var cakot. Nu tas ir tā, atkal tāpat kā Regalnijas piemēra, nu nedrīkst uzrakstīt to lielo ciparu, nu to ciparu, cik ir kopā, jā, jo tā būs smieklīgi. Bet jebkurā gadījumā cilvēks saskrās ar to un tiek izņemti un samazināti iespējas cilvēkiem, kas saka, paši.
Paši bet vainīgi. Neaizmirst. Tas mums ir nākamais. Kurš tēmas šobrīd ir veselības ministrs un kādu partiju viņš pārstāv? Kā rūpējās par cilvēkiem? Jā. Nu, tad turpinam ar to, ka paši vainīgi, jo galā, nu, ko tad citu vainos? Nu, ne jau valdība vainos. Nu, tad, nē, valdības nu, nav vainīgi ne pie kā. Nebēc parādam virsrakstu vienkārši. Nevar vai nemāk uzkrāt. Latvijas mājasēmniecība uzkrājuma starp zemākajiem Eiropā. Ha, ha, ha. Un vēl viņi uzdrošinās rakstīt, ka kāds te kaut ko nemāk. Te cilvēki māk izdzīvot ar tādām piedošanu kapeikām, ka maz neliekās, mēs varam parādīt te tagad to vidējo bruto, iedzīvotāju bruto uzkrājuma attiecību pret bruto rīcībā esošajiem ienākumiem. Mēs varam parādīt cilvēks? Rādam jau. Jā. Nu, Latvija kā arī priekšpēdējā vietā. Es nezinu, ko nozīmē Polija ar mīnus 0,77% un Grieķija ar mīnus 4,03%. Es nesaprotu, ko tas nozīmē, kā viņam ir mīnusā uzkrājumi. Jā, bet mani pārsteidz, labi, tie ir uzkrājumi it kā, bet mani pārsteidz Igaunijas pozīcija, jo Igaunijas mājasaimniecības vērtība attiecībā pret Latvijas mājasaimniecības vērtība ir daudz kārt reiz lielāka. Mm-hmm. Un šeit jau arī tās tabulas, man jau patīk, kā savulaik, Edgars Kramiņš teica, jo vairāk ciparu un tabulu, jo mazāk saistības ar realitāti, cilvēkiem sajauts galvu, viņi kaut ko tur pēta, kaut kur augšā, kaut kur apakšā, bet būtībā, ko tad tas nozīmē mums? Tas nozīmē tikai vienu. Nu nevar cilvēki uzkrāt kaut ko, ja katru mēnesi lielākajai daļai sabiedrības, vai es teikšu lielai daļai sabiedrības, ir parāds attiecībā gan par dzīvo, gan par komunāliem. Viņam jādomā, vai viņam atļauties to, vai atļauties šo. Jā, ir dažādas prakses, ka neskatoties uz to, ka ja jūs pat saņemat tur maziņu pensiju vai mazu algu, vismaz 5-10 eiro vajag atlikt un kaut kā sako zobus, bet lai tas krājās, jautājums, kam krāties un kur to krāt, ja mēs zinām, ka pat no tā paša valsts vai nevalsts otrā pensiju fonda nauda tiek kaut kur Lietuvā kaut kādās firmās nospēlēta. Azartspēlēs nu, kaut kur bija, kaut kas jā, 40 miljoniņi. Nu, kaut kāds zaudēja bankas, mēdz bankrotēt un vēl. Bet, bankas mums strādā ar pēļņu, tas taču ir ļoti sarežģīti. Cik tu esi uzkrājis māru piepriekš? Es? Cik mīnus tu esi uzkrājis? Tas būs precīzi. Jā, jo ir, protams, Latvijā nu, cilvēki, kas var uzkrāt lielo pensiju saņēmēju un kā izrādās, nu pat tika arī nopublicēti dati. Kā tu domā, Māri, cik ir lielākās pensijas saņēmēja pensija Latvijā? Eiro? Nu, kaut kā 9000, 10. Tātad, dargie skatītāji, varat ierakstīt komentārā, vai jūs arī tādu gribētu saņemt pensiju un kā vispār pie tādas var nokļūt? Es trāpīju? Nē. Nē? Ai, jo. Pirmajā vietā ar pārliecināšu atrāvienu. Lielākā pensija Latvijā, ko saņem cilvēks, es nezinu, kurš tas ir, varbūt kāds zina, ir 43 tūkstoši eiro mēnesi. Tā ir lielākā. Ar atrāvienu seko četras nākošās pensijas, kuras ir no 8 līdz 10 tūkstoši eiro mēnesī. Jā, tad es kaut kur bišķi trāpīju. Jā, no tā tālāk. Jā. Bet 43 tūkstoši eiro mēnesī pensija, ko tas cilvēks ir darījis dzīves laikā? Cik dzīves viņš dzīvo, cik viņam ir gadu? 3 tūkstoši, 5 tūkstoši. Vai tik nu nebūs mans uzvārds brālis, jo savu laiku viņam skaitījās augstākā pensija valstī. Andris Bērziņš bijušais prezidents. Jā. Nu viņš varētu, tu joprojām būtu starp tiem 10, bet viņam jau nevarētu pieaugt. Es domāju, kaut kas ir jauns nācis klāt. Nu, tas cilvēks jau arī. Pensionējies. Es nezinu, bet tas cilvēks jau arī, viņš jau ļoti mētiecīgi gāja uz to, ka viņš gāja Saeimā kā deputāts un tā tālāk, lai es latviski runājot sabiezētu, jā. Tā kā es nebrīnītos, ja viņš būtu sakārtojis kaut ko tā, ka tur beigās viņam pēkšņi uzlēs līdz tiem 40 tūkstošiem. Pats sakot, tie, mēs viņam kādreiz varētu to pašu paprasīt. Tie, jā. Kas saņem pensijā līdz tūkstotiem, tad ziniet, ir kāds viens, kurš saņem 43 cilvēku tādas pensijas mēnesī. Jā, nu, skaisti. Bet tikmēr redzi... Es tagad savojā garas tavu daudziem, ja? Es nezinu, pieļauju, ka jā. Bet redzi, reku cilvēkiem redzi ir citas problēmas, ja parādam. Virsrakstu cilvēks dzen izmisumā saņem tie komunālie rēķini, redzējies. Un te ir, jā, nu tas, par ko mēs jau runājām, jau no pagājušā gada, man liekas, sākuma bez maz jau no vidus pilnīgi noteikti, jau vasarā mēs par to runājām, ka nu būs auzas, nu ka būs tie lielie rēķini, kad visi atbalsti tiks nogriezti. Nu, re, kur ir?
Jā, re, kur ir mēs varam pastīties. Gribēju uztaisīt mazu aptauju par apkurs rēķiniem. Vakar saņemot rēķinu par 3 stabu dzīvokli, bija maigi sakot nelielā šokā. Kā jums ar rēķiniem vecumniekos vienai Facebook taujā Kristaps? Jā. Nu, kas tur ir pa cipariņiem mums? 300 eiro. 300 nu, eiro, ir jā. Ir. Reku mums ir 90. Interesanti, ka NRA šai gadījumā ir salikuši tādus nu, nepārāk lielus rēķinus. Ja mēs zinām, ka sedā bija pie 500, 600, jā. Reku Arnēs par divi stabu dzīvokli, bet tur nav ielikts, redz, 300 par divi stabu dzīvokli. Vecumniekos 393 eiro, 400 eiro tātad, jā. Bet tie nav tie, reku, jā, divi stabu dzīvoklis Balskā 635 eiro, misā 360. Un tu teici, ka vecerīgā dārga dzīvot, lai aizbrauc uz Balsku padzīvot. Aha! Nekurš katrs var atļauties Balskā dzīvot, tikai bagāti cilvēki. Balšķinieki. Maleči. Es teicu, Latvijā dzīvo tikai bagāti cilvēki, vispār ir aizbraukuši peļņā uz ārzemēm. Sveiciens visiem, kas mūs skatās jā. Ārpus Latvijas, noteikti ierakstiet, no kuras pilsētas, no kuras valsts jūs mūs vērojat un kā jums tur iet. Jā. Jums no malas taču labāk redzams, kas te notiek Latvijā. Varbūt kaut ko mēs lai mēs kā vienmēr, jā, mēs kā vienmēr. Rakstiet. Bet pirms mēs ķeramies klāt kriminālajai sadaļai un sazinām vēl nē un ceļiem un neceļiem. Jā, neceļi visdrīzāk tas būtu precīzāks apzīmējums. Mēs tomēr nu parunāsim par to, kā šai valstī viss darbojās, jā. Jo reku izrādās, ka Edgaram ir daudz lielāka ietekme, nekā mēs domājam. Ja mēs domājam, ka viņš var tikai Latvijā te visu fīrēt, nekā nebija. Mm. Jā, redz, jo reku mums ir tā, tūlīt nometīsim reklāmu nost, jā. Parādam virsrakstu, jā. Šis nu ir tas brīdis, kad jāsaka, ja neripo vilcienu, tad jāripo galvām. Valsts prezidents dusmīgs par kārtējām nedienām ar vilcieniem. Tas bija tad 22. Februārī viņš bija dusmīgs, jā, Twitterī. Nu, bija dusmīgs. Nu, varētu padomāt, nu, kus tādai Škodai, ja tur nospļauties pa tādu kaut kādu Latvijas prezidentu un tā tā. Nekā nebija. Pagāja. Tūlīt paskatāmies, cik dienas. Un pa starpu visam tam, ka tur bija problēmas, ka 46% tikai braukāja un kas tik vēl nē, es gan redzēju vispār tikai reto. Jā. 26. Parādam virsrakstu Škoda. Nodrošinām 100% jauno elektrovilcienu, mums ir reklāma pieejamību Latvijā. Oh! Nu taču. Redzēji, kā Edgaram pietika pavicināties ar pirkstiņu un pat Škoda nobijās. Jā, tātad tagad visi 17 esot ripojoši. Nu brīnišķi, jā. Ko es tev pateiktu? Nu, atkal mēs kārtēju reizi nonākam pie tā, ka šajā valstī problēmas spēja atrisināt visi, kam tas nebūtu jādara. Bet nespēja atrisināt tie, kam tas būtu jādara. Nu, labi, jā. Bet tas virsraksts jau nepaskaidro to, vai tiešām visi vilcieni brauc. Nē, viņi varot tagad viņus testēt dinamiskajās slodzēs pārbaudēs, vai kā viņi tur gudri viņus nosaukuši, vai kā, nu tā. Nu, kaut kā tā. Bet zini, kas man atkal tā aizdomīgi, jā. Lāciski šķiet. Tu pasties tajā retorikā. Galvas ripos. Nu, tad baigais galvu cirtējs būs viņš, ja? Galvas ripos. Ģenerāla prokurors liks pie sienas un tas vēl būs, tas vēl būs. Nu, jā, nu, kaut kā tā retorika interesanti iesāk tev. Nu, paklā, bet vēl jau bija tā retorika pa kāru, jā, tas arī vēl būs, jā. Bet, nu, ko tev var gribēt, es atvainojos no kantora, kas šitā pārakstās, parādam virsrakstu. Meklēs traģēdijas daļas vadītāji. Pasažieru vilciens lidojas kļūst par dienas joku. Protams, ka kļūda. Protams, es piekrītu. Jā, bet nu būtu jāpadomā tomēr, ko dara cilvēki, jo nu tā kļūdīties nevajadzētu. Nu nevajadzētu. Tas man atgādina, ka es savu laiku, es jaunībā, nu, tagad jau zin kā vecs, vadīju basketbola spēles un tad man arī sanāca tā, ka es uz visu arēnu pilnu, vai ne, vārdu tradīcijas vietā, nu tagad cīnījumies skatītāji pēc vecas tradīcijas, pēc vecas traģēdijas pateicu, bija jautri. No jā, bet man uzreiz nāk bijušajais... Aleta direktors Lato Lapsa, kur mēs viņu sarunā arī jautājam, nu kā tad ir to žurnālistu kvalitāti un kāpēc tik bieži... Nu tieši agad pasažieru vilcienu kaut kādu. Kāpēc, jā, bet kāpēc jā. Ir tik bieži pārrakstīšanās, jo agrāk jau
Nu, ir taču medijiem, ir žurnālisti, tad ir redaktori, tad ir korektori un līdz tas iznāk kārā. Ja? Šobrīd ir tāds sajūta, zinu, ātri kaut kur mašīnā vai no pirts kaut ko iemet un nemaz nepārbauda. Un pat ļoti ilgi citreiz ir jāgaida, kamēr izlabo, ja kāds nenorāda, ka jāizlabo. Un vēl ir tāds cilvēks kā es, kas ieiet iekšā redzot ja, šādas viesakstus. Klausies, nu vai es varbūt kaut ko nezinu pareizi rakstības, kā tieši tagad tas vārds pareizi jārakstās. Un tā, tas trakums jau tās traģēdija ir, zini kur? Tās traģēdija ir tajā, ka Google piedāvā ne tikai divus variantus, kā rakstīt, bet arī trīs un četrus. Un tu beigās cilvēks nezin, kā tad ir pareizi. Zini, kur ir traģēdija patiesībā? No? Traģēdija ir tajā, ka tev tas būtu jāzina tāpat. Tev būtu jāiemācās skolā, kā pareizi rakstīt latviešu valodā, jo tur ir tāds priekšmets, nezināji? Tu taču zini, kā mums ir skola šobrīd. Vai tad šobrīd. Vēl ir latviešu valoda? Vēl ir. Vēl ir, jā. Vēl ir. Jā. Bet nu labi, skolotājs liksim mierā tagad labi. Nu pagaidu, ne par to stāsts. Stāsts ir par to, ka ja tu skolā esi iemācījies, un tev žurnālisti, kam it kā vajadzētu rakstīt pareizi, latviešu valodā raksta nepareizi ar kļūdām, bet tam sistemātiski notiek. Tas jau nav tik viens gadījums, tad mēnesī tur ir simtiem tādu gadījumu. Nu, tev sāk jaukt to galvenos, saprot. Jā, nu redzi, šajā gadījumā tas nebija žurnālists, tas bija kaut kāds pasažieru vilciena piārists, bet straģēdnieks, jā. Bet runājot par šīm te kļūdām, jā, protams, ja žurnālistiem redakcijās nebūtu novākt korektori, tad šo te kļūdu nebūtu, jo tanī režīmā, kurā dabū drukāt viņi, es vienkārši to zinu. Tāpēc, ka es esmu redzējis, kā tas notiek dzīvē, jā, man bijusi sieviešu žurnālisti un tu tiešām var pieļaut šādas cilvēciskas kļūdas, bet priekš tam ir korektors paredzēts. Bet līdzekļu ekonomijas nolūkā un tāpēc, ka sagremos jau gan jau sapratīs, jau būs jau labi, šie te korektori jau sen kā ir aizvākti. Jā. Lai raksti abrievētūrās vienkārši tur. Uh-huh. Pirmos vārdu burts un viss. jā. Labi, bet dodamies tālāk. Braucam tālāk, braucam vārdu vistiešākajā nozīmē, lai gan par braukšanu to atsevišķos gadījumos nosaukt, nu kas ir lācis? Lācis noķēra lasi. Sveiciens Kasparam lasi ar tevi cauri. jā, tad par braukšanu to diez vai varētu nosaukt lauku ceļi. Sāksim ar dienas prieks, lauku jā, ceļi. Sākam ar video. Jā, 16 sekundes tikai silvestriņam. Paldies par video. Jā, skaists grāvis pa vidu ceļam un ledus riņķī. Jā. Tā bija tā, ka jā, un te jau vēl var parādīt, jā, bildītas, jā, nu redz, nu tik skaisti tas izskatās, katastrofāls stāvoklis. Protams, ka katastrofāls stāvoklis. Neviens viņus nav ne kopis, ne vāeku vēl, nu pa šito ir vienkārši jāpeld, tur jau braukt vairs nevar. Nu tur ir jābūt īpašam, ko tur var izbraukt. Jā. Kadišs tikai var izbraukt, tas ir džipu. Kadišs, ne viņam audēns. Nu, viņam kvatra. Četri bija mašīna. Nu, kvatra, jā, auģu. Viņš tur var izrakties cauri. Nu, ne cigārs, bet starp citu. Sveiciens Aināram, jā. Sveiciens Aināra pagājušajā dzimšanas dienā. Tā kā, nu jā, un ir aizgājis jau tik tālu, kad attiecīgi šur tur un šādi tad, jā, dēļ šiem te fantastiski labajiem ceļiem, mēs tu parādīsim virsrakstu, parādām slikto ceļu dēļ vietām nav iespējams nodrošināt pasažieru pārvadājumus uzsver ATD, tā ir autotransporta direkcija, ja es pareizi atceros. Jā, nu jā, es pareizi atceros. Tātad, nu, tā nu tas ir. Sabiedriskā transporta pārvadātājs norma A ir informējis ATD par nespēju izpildīt atsevišķas reģionālās nozīmes maršruts Rīga ezera reisus, Auce, posmā starp Auci un Rubu ezeri, ņemot vērā autoceļa Auce vadākste slikto stāvokli, kā arī autoceļa Vītiņi vadākste slikto stāvokli, kas kalpot par alternatīvu ceļu braukšanai starp Auce un Rubu. Tad tur vispār nekādu nevar tikt. Nē. Un tā jau ir atkal tas pats stāsts. Jā, šoferi trūkst, autobus lūst, bet tagad nākuši klāt ir ceļi, kas gadiem nav... Viņi sākot, viss paliek aizviens... Nav remontēti un, protams, kūdīgāk, pavasars ir pavasaris, bet tie, kas
Mans tas bija pirms vai pagājušajā gadā bija, kad cilvēki paši sāka grēderēt tos ceļus. Jā, un dabūja sodus par to. Viņiem atbrauc un vēl uzliek sodus, ka tu kā tu vispār atļaujies to kaut ko darīt. Jā, kā tu uzdrošinies tieši tā. Jo šādi ceļi viņiem ir nepārtraukti jābūt, nu, tur vienkārši grēderēšana jau nepietiek. Tur vajag gan stiprināt gan tās malas, gan arī atvest kādu granti vai kaut ko uzbērt virsū. Lai viņš būtu saturīgāks. Viņus vajag drenēt, bet nu labi, tas jau vispār sapnis vasaras jā. Jā, bet kontekstā ar skolu reformu jauno, tad tos bērniņus vedīs tagad uz skolu. Nu, šitā arī vedīs. Pavasarī viņiem būs brīvdienas vienkārši. Tas ir viss. Kā pirmais sniegs klusīs, tā brīvdienas. Nu, forši. Ej, iedomājies, kā viņus varētu nosaukt? Neceļu brīvdienas. Neceļu brīvdienas? Jā. Ja bezceļu brīvdienas. Labi. Tu jau minēji... Tas nav labi, tas ir slikti. Nē, es jau nesaku, ka tas ir labi. Tu tikko minēji, ja situācija Liepājā, parādam virsrakstu, ja. Situācijā Liepājā dramatiski šoferi trūkuma dēļ, piekdienu atcelt veseli 11 reisi, aš 11. Ko es varu pateikt, Andri, Ainār? Nu, dariet taču kaut ko, nu, sēžaties paši pie tās barankas un rulējiet, nu. Nē. Ko nē? No, nē. Jā. Un Eko aizkraukli arī, Rīga ķekava jaunielgava aizkraukli arī, kas bija plānots. Rīga ogre, kas bija plānots 18. Nu, labi, ogre nav tik traki, teikšu uzreiz, tur iet vilciens. Jā, ja viņš iet. Nu, ņemot vērā bija nedienas, jā. Bet nu, vispār jau, bet ķekava jaunielgava aizkraukli izbraukāt ar kaut kādu vilcienu ir nereāli. Nu, tas vienkārši nav iespējams. Tāpēc, ka nav iespējams. Nu, jā. Jā. Tā kā viss mums ir kārtībā, jā. Viss mums ir tik tālu kārtībā, jā, ka mēs ceļus, šitas būs tas Silvestriņš, kurš būs jārāda bez skaņas. Jā, mēs... Bet nevar teikt, ka viss sēž rokas klepī salikuši, protams, brigādes, nevar, kas prot labot ceļus. A, mēs varam rādīt to... vienkārši fonā, viņš ir bez skaņas, jā. Dārā. Jā, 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 bum, jā. Bum. Sākam? Sākam, jā. Viņš ies uz riņķi. Viņš lūposies, jā. Atstāj mums skaļi, pie tam tas ir uz tilta. Sagad? Tas jau nav šur tur. Jā, bet es iedomājos, ka skatījos pirmo reizi, man tāda sajūta, ka tā fūra viņa nonesīs. Tas taču ir arī ļoti bīstam. Ir, jā, ir. Viņš ar šam muguru redz, kā lec, tur fūra ies garām, tur ir tās. Wow, viens arī remonta darbinieku mazāk, jā. Jā. Bet es saskaitīju, cik reizi viņš lec, lai būtu per 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. A, nē, jā, 19 reizes vajag uzlikt. Paldies par video. Un tad būs viss kārtībā. Es izjāju prūšo zemi, ko klātā. Es izlecu Latviju zemi, jā. Nu jā, bet cilvēks cenšās, cilvēks kaut ko cenšās darīt. Jā, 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 jā. Laikam bija aizmirst to. Viņam ir speciāls aparāts. Ir, jā. Blieta. Tā ir blieta, jā. Bet paralēli tam, redz, cilvēkiem... Humora izjūta. Gatim Šļūkam ir laba humora izjūta. Rādam karikatūru, jā. Veikals un spādubļu vannas. Ja godīgi, tā kā man ir zināmā mērā saikne ar šo te atpūtas, kā saka, segmentu. No. Tā, es parādītu, kolēģi, jā, klausiet, mēs ar varētu šitādu uztaisīt. Jums tas ceļš ir tieši tāds pats tur šobrīd, jā. Pie tā mums skaitās labi, ko ceļš. Nē, nu kas ir, tas ir. Es domāju, vajag jaunu eksportu preci, dubļu. Dubļu vannas, nu jā, nu jā. Nu, bet ir jau dubļu vārnas. Nē, nu jā, nu agrāk taču... Bet mēs viņus varam sabrūt zem klājas debes. Brīvā dabā. Ar lāčiem. Varētu uzsildīt. Siltie dubļi. Agrāk taču katrā sanatorijā bija taču dūņu vārnas. Jā, dubļu jā. Vārnas, tās ir dūņu. Braukāja no visas pasaules uz ķemeru sanatorijām ārstēties un priežu gaisu elpot. Un brīnišķīgi. Jā. Tagad ir pieejams decentralizācija notikusi. Visos pagastos var to baudīt. Katrā peļķē var dabūt vannu. Un lai nesaka, ka nevar aizbraukt ar autobusu uz spā, tur pat pieturā var izdzērties un izplunčāties. Nu jā, nu smieklīgi, bet tu zini, kā ir pa dubļiem, ja? Es atceros vērtībā. Es zinu, es tev godīgi patiešu, es vēl vakar braucu pa tādiem, un tad bija tā. Nu, tas ir brauci, bet kā ir iet, un es atceros, ka kas mazāks bija, man līdz skolai bija 7 km, no viņiem 5 km asfaltēti, 2 neasfaltēti. Nu, šī tāds arī ceļš bija tur, dubļājis. Nu, ar zābakiem.
Un tad, ja dziļāk dubļi, tad tu ej un viens zabaks paliek un to zeķi pļakš tālāk. Bet nu tas ir kaut kas. Bet tad tenīs nolāpītajos laikos arī bija tāda paša. Bija. Nu redz, bet mēs straujiem soļiem tuvojamies tam, ka lauko, būs tikai Rīga un laukos nebūs nekas. Jā, reku parādam virsrakstu, Talsu novada doma, izlēmums noteikti saīsināt darba nedēļu pašvaldības darbiniekiem. Ministra Bērziņa sola vērtēt lēmumu. Urā! Talsu novada pašvaldības darbiniekiem, jo viņiem būs tagad 4 dienas jāstrādā, nevis 5, tā kā visiem mirstīgajiem. Bet tas arī nozīmē to, ka darbu, veikto darbu apjoms un kvalitāte loģiski par vienu piekdaļu. Jā, bet... Jau tāpat bija švaki, un Talsu vienmēr ir izcēlušies īpaši. Nu... Neko kultūras darbinieki nesen bija gāja piketā atceries, mēs neparādījām mācību, bet mēs redzējām to piketu. Redz, no Talsu izceļās, Talsu rulē. Nu tā viši. Tā viši tiem talsniekiem. Bet Talsu novada dome regulāri cenšas aizskriet kaut kur pa priekšu un viņiem kaut kā vienmēr nelīdz gam sanāk. Un tad viņi tur viens otru atlaiž un jaunu valdi ieliek un tad veco ārā vienu iekšā. Viņš kam 4 darba dienas? Var vienu nedēļu, vienu dienu strādāt un saņemt visu nedēļu algu. Nē, pagaidi, strādāt. Nu kāds tev strādāt? Kur tev pašvaldībā kāds kādreiz ir strādājis? Kāds jau kaut ko dara, nav jau tā, ka nedara. Tu taču gan grāmatvēži, gan apkopēji, kafijas gan un šoferi. Nu, tas arī, redz, kāds ir šās būciņas cep un kafija. Nu, jā, nu, kafēnīgs vienmēr visās domēs ir vietējās, jā, tas ir fakts. Tāpat kā saimā, starp citu. Saimā ir viss lētākās pārtikas cenas ēdināšana. Jā. Bet, starp citu, no ielas var aiziet uz saimu paēst uz kafēnīgs? Nu, nevar. Vot Grefcovu visu mūžu varēs. Viņi atņem gan to mandātu, bet viņi tur ir strādājis, viņi var jebkurā brīdī ieiet nopietni? Saimā. Jo. Tad viss arī saimes bijušos deputātus var iet aiziet, baroties. Jā, un es domāju, ka arī iet. Naldiņas nav vairs, Naldiņas jau aiziet pa lēto saimes sēdus. Tā skaidrs, kāpēc tur tie zemie cipari, lai varētu visus bijušos deputātus pabarot, nu, lai nerunā pretī. Artus droši vien visvairāk. Artus tur ir pastāvīgais klients, jeb kā saka mēbele. Varbūt kāds zina, es neesmu nekad bijis saimes kafenīcā, vai viņiem tur balzām arī kaut kāds? Vairs nē, viņiem bija viens laiks, kad deva dzert, pēc tam, tā kā viņi sadzārušies, tur sāk gulēt, budžeta pieņemšanās, jā. Tad viņiem pārtrauc, tur it kā pārtrauc ir. Gan jau, ka zem letes kaut kas jau vēl tur ir, bet nu to jau mēs. Zem kancels kaut kur ir kaut kāds krāns. Jā. Tur toču vai krāna ar visu šlangu. Nu, citreiz skaidrā prātā to nevar izturēt. Viņas, kas elēž kopā, viss tur tādas. Jā. Bet atceries, iepriekšējā raidījumā mēs runājām par Rīgas satiksmi, kur izcēlās ar savu logotipu, ja? Un logotipu maiņu. Nu, nē, nu tā tagad ir mode aizgājusi. Mainīt logo? Jā. Par bargām naudām? Jā. Nu, parādam virsrakstu. Arī CSDD jauns logo eksperts to salīdzina ar izšaut lodi. Jā, to eksperts pat salīdzina ar izšaut lodi. Ne, viss jau ir skaisti. Reku, jaunais CSDD logo parādam, jā. Jā, vidēja termiņa stratēģija 2024-26. Gadam un vērtības balstīt korporatīvā identitāte. Es pat pareizi izlasīt to nejādu. Vienīgais, te jau bija labi piezīmēts, ko viņi ir izņēmuši. Kur ir vecais logo? Reku ir vecais logo, ko viņi ir izņēmuši ārā, viņi to ceļu ir izņēmuši ārā. Ceļu nav. Bet tev vajadzēja ņemt nostrīt C burtu. Vai ne? Būtu vienkārši satiksmes drošības departaments. N jāliek iekšā, NSDD, neceļu satiksmes drošības direkcija. Un reku jau kā jau Latvijā klasiski pieņemts, jau kāds Twitterī atradis Counter-Strike salīdzinājumu, ja, ka burtiņi ir no turienes paņemt. No, ja mēs atgriežamies par Rīgas izmaksāja mums šis... Izmaksāja 17760 eiro bez PVN. Tā tad 21, principā. Ja? Korporatīvās, vizuālās... Baigi palētos jums. Identitātes vadlīnijas izstrādāja Latvijas uzņēmums SIA Kid Design komanda Maijas Rozenfeldes vadībā. Un tas izmaksāja to, ko es jau pateicu. Vadlīnijas paredz identitātes integrēšanu CSDD dokumentāciju digitālajā vidē un klientu apkalpošanas centros visā Latvijā. Tātad šiltas mainam, blankas mainam, visu, tas vēl maksās. Un kas viņam neapmierināja tajā vecajā? Tad ceļš tur bija nevar. Mēs iepriekšējās bija CSDD nomainība 70 tūkstošiem uz CSDD. Jā. Nu, vienkārši kā diena pret nakti. Bez PVN. Bez PVN.
jauns biznes, bet tagad daudz kur mainīšu tas te logo un ielu nosaukums un šiltes. Un... Bet tas vēl būs viss. Arī, ja? Jū, protams, bet tas pie urā idiotiem. Braucam, tā, nē, nerādam šito reklāmu. Man tā mašīna patīk, bet nevajag. O, kādu lācišu. Lācišu ir, jā. Lācišu ir. Bet tagad varam parādīt. Mēs pārējām pie kriminālās sadaļas. Ah, kriminālās. Jā. Līdz šim, kas bija? Līdz šim bija Latvija vienkārši. No, vienkārši Latvija. Knab par krāpšanu lielā apmērā rosina apsūdzēt bijušo CVK priekšsēdētāju un divus esošos komisijas darbiniekus. Esošos vēl. Nu, tas, ka šitā kundzīte tika pamesta zem tankiem, mani neizbrīna, acīm redzot, pa daudz runāja pretī. Jo, jāsaka, ka man ir tā pieredze bijusi un... Es jau esmu to entās reizes stāstījis, bet pastāstīšu vēlreiz. Tās bija tātad saimas vēlēšanas, kad ievēlēja to pašu kaimiņu. Es aizgāju, nu, KPV, pareizāk sakot, es biju vēlēšana komisijas loceklis. Un es atkodu to formu, veidu, kādā veidā iespējams viņi tomēr tos rezultātus piekoriģē. Jā. Tur stāsts ir par to, ka viss tiek skenēts, viss tiek aizsūtīts datoriski. Tev kaut kāda vimpela par šo atklājumu piešķīra? Nē, man piešķīra vimpela, jā. Vimpels bija ļoti vienkārši. Tad, tobrīd, šī bija jauna tā bērziņa. Viņa tur... laikam tāpēc, ka man uzvārda... Jā. Es viņiem to izstāstīju un parādīju, un viņi tiešām izmainīja uz Eiropas parlamentu vēlēšanām to kārtību, jā, to sistēmu. Bet tagad uz iepriekšējām saimas vēlēšanām skatos, opā, ir vēl trakāk. Uztaisījuši, jā. Un tagad jau viņiem tas formulējums īsais bija tāds, ka viņi, kad cilvēka kļūda ir pieļaujama, nu, ka cilvēks var kļūdīties, bet dators nekādā gadījumā nevar kļūdīties. Ne, protams. Jā, pirms 4 gadiem bija otrādi. Cilvēks nevar kļūdīties, dators var kļūdīties. Mhm. Jā, nu, ļoti interesanti, bet, nu, labi, nu, kuram nav skaidrs, kas ir vēlēšanas, jā. Es domāju, mūsu skatītājiem pilnīgi visiem. Ko tu viņiem inkriminē? Nozīdzīgo darbību rezultātā, šeit, jā, reku, CVK nodarīts ne mazāk kā 149,920 eiro mantiskais zaudējums. Knāba pierādījuma liecina, ka uzņēmējs ar bijušās CVK priekšsēdētājs Kristīnas Bērziņas atbalstu iespējams veica darbības, lai konkrētais informācijas tehnoloģiju uzņēmums iepirkuma saruma procedūras rezultātā iegūtu tiesības īstenot pakalpojumus, kas saistīti ar 21. Gada pašvaldības domas vēlēšanu vadības sistēmu norošanšu. Te ir jāsaka tāda lieta, te jau atkal viss tiek pateikts un nekas netiek pateikts. Latvijas medija. Šis te uzņēmējs ir vinnējis pilnīgi visus CVK iepirkumus, pilnīgi visus vēsturiski, jā. Un viņš ir vienīgais, kurš arī nodrošina šo te elektronisko balsošanu vispār uzskaits sistēmas un tā tālāk un tā tālāk. Un tad jautājums ir, ko viņš vēl tik nenodrošina. Un veids, kādā es te lasīju pietiekumā, bija rakstiņš, par to mēs arī vēl parunāsim, jā. Kā viņš to spēja panākt, ir vienkārši ruprunājot certot kanti šitām vecajām dāmām, jā. Un ne tik vecajām, jo, cik man zināms, viena no tām bija tā locekli iespējams, pret kur arī ir ierosināts, jā. Esošā, es nezinu, vai viņa tagad ir. Bija tīri jauna. Nu, viņš jau viņas pašai vizinājis un kaut ko vēl tur darījies un tā tālāk. Nu, var cakot, knaps ir rosinājis. Jācer, ka būs pirmais gadījums Latvijas vēsturē, kad arī tas viss nonāks līdz kaut kādam jēgpilnām risinājumam. Nebūs. Bet pati nekuram pētākā iestāda valsts vēlēšana. Pat neatkarīgi. Centrāla vēlēšanas komisija, jā, kas, nu vispār ne par ko neatkarīgi. Ko tu domā, kāpēc tu zeglājas ar to uzpurni tur staigāji? Viņš vienkārši baidās no šī vīrusa. No korupcijas vīrusa baidās viņš. Jā. Jā. Labi, dodamies tālāk, šis tik garlaicīgs bija tēmats. Nu, kas tur garlaicīgs? Vispār garlaicīgs. Nu, kas tur ja garlaicīgs? Ja tu būtu pateicis, ka tu biji tas, kas sit kanti un... Ā, nu jā, es nē, beidz, nē. Tur, nu jāsaka tā, ka tik daudz izdēt es nevaru. Mums jāpagaida, kamēr reklāma... Ā, nē, mēs varam aizvērt reklāmu uzreiz. Jei, paldies Delfiem, jā, bet knām turpina rosīties. Un parādam virsrakstu. Knabs šorīt izmeklējis Rīgas domas ārtelpas un mobilitātes departamentu. Man visvairāk uzjautim, tas atkal pa kļūdām runājot. Knabs šorīt izmeklējis Rīgas domas. Ko izmeklējis? Kas tas ir tagad? Kas tas tāds pa apzīmējumu izmeklējis? Es saprotu, veicis procesuālas darbības. Jā, tur... izmeklējis! Iegāja iekšā un izmeklēja. Nē, viņš ārtelpās to darīja. Jo tajā rītā, kad...
žurnālisti zvanījuši ir uz Rīgas domi, tad Rīgas mērs Ķirsis nebija lietas kursā vispār par to, vai kaut kas tā kaut kur. Ķirsī, kā vienmēr. Un, bet viņš bija jau paspējis iecelt citu vadītāju. Aha, tā, jā, nu viņš nebija lietas kursā, jā. Bet šis te ir ļoti interesanti, ka šis te ārtelpas, kā viņš saucās, ārtelpas un mobilitātes departaments. Nu tie, kas atbild par ielām. Nē, nu kādu laiku apakaļ viņš saucās satiksmes departaments, jā. Vienkārši. Un tad bija sanāca baigais skandāls. Tā ar to ziņotāju, jā. Šmuce sanāca, jā, un pārsauc par ārtelpas un mobilitātes departamentu. Un atkal šmuce. Interesanti, kā viņu varētu nosaukt tālāk? Nu, kā? Skatītājiem komentāros. Jā, ierakstiet, kā varētu nosaukt, pārsaukt šo departamentu citā vārdā. Labi, ka man nekas, ne, nu labi, tas, kas man ienas prātā, to labāk nevajag, ja? Nē, to ne. Jā, un tikmēr izrādās arī valsts policijas. Tas viņam visam pavasars laikam galvā iesitis ir. Nu, to savādāk nevar nosaukt. Pēkšņi te visi sāk kaut ko darīt un strādāt un nevarās vaļā un tūlīt atvērsies, atvērās beidzot, jā. Tā tad. Mums te bija liels ļambasts par to Stradiņu pārņemšanu jaunā korpusa sapilējušā, jā. Un reku parādam virsrakstu Stradiņu Būlaukam. Ā, ne, tas ir saistītais raksts, bet reku ir. Valsts policijā sākts krimināla process. Vēl iespējams no Stradiņiem izved būvobjekta dokumentāciju. Nu tā, lūk, redz, tas kā īsti. Acīm redzot, vēl es saprotu, kādu tūdi tur ir sastrādāti. Un fiksi, kā saka... Nu jā, mēs jau iepriekšējā lācijā runājam par to, ka vai tik tā nebūs. Un reka ir ar. Ei, mēs pa daudz ko runājam. Un kā tad tā viss var pārņemt, un policija, un viss, un pēkšņi dokumentācija kaut kur pazūda. Pa kluso, ne, viņu izved. Kā vispār, ja pārņem, kā viņi... Viņš pārņem ar dokumentāciju. Nu, bet tieši tā, bet kā viņi vēl var mēģināt kaut ko izvest? Jā, nu vienīgi, kā tu pats saproti, kaut kas nav saskaņots. Oi, Dievs, jā. Bet labi, mums raidījumā sen nav bijis video. Kaspars jau ieraudzīja un pozitīvo, kad mēs par to koncertu reklāmu palaidīsim. Atslodzē mazliet. Jā, bet tagad parādam šo video, ja? Klausieties uzmanīgi. Tiesiska valsti tas nav iespējams. Nu, politiski var skaļi par to runāt, bet mēs nevaram uzsākt kriminālu procesu, ja tam nav pamata, vai runāt par mandāta atņemšanu, nav paredzēt uzsākot lietu atņemt mandātu. Arī iztiesāšana nav iespējama dažu mēnešu laikā. Un jūs domājat, ka ja būtu pamats uzsākt kriminālu procesu pret Ždanakas kundzi, viņš jau sen būtu uzsākts un attiecīga lieta tiktu virzīta. Un šeit atkal šis moments – nodevība, sadarbība, informācijas nodošana visiem šiem apstākļiem ir ļoti liela nozīme tieši juridiskā. Jā, sadzīviski skaidrs, ka ja būtu karš, viņu varētu nolikt pie sienas un varbūt arī ātri izpildīt spriedumu. Bet tiesiskā valsti ir jāvērtē atbilstoši likuma noregulētajam. Un jau izskanē informācija tajos laikos, kad pārsvarā šie gadumi notika, nemaz krimināla likuma mums nebija šāda veida ierobežojuma. To ielika vēlāk deputāti. Tāpēc... Skaidrs, ka cilvēciski to pieņemt nevar, bet mēs un tiesību aizsardzības iestādes varam rīkoties tikai tiesiski balstoties uz likumu. Jā, vai vispār mūsu valstī ir par valsts nodevību kādas tiesvedības bijušas, teiksim, jūsu tagad ģenerāla prokuratūras? Manuprāt, ne mana, ne arī iepriekš Latvijas neatkarības gados ar šajos. Atgūstot neatkarību, manuprāt, nebija neviens process. Paldies par video. Nu, ko lai saka? Nu, viens ir sajūtas, man liekas, ka viņš nedrīkst iet televīzijā. Viņam kā noliek kameru, bet tas tāpat kā Repšiem, kas mums arī būs šī raidījuma viens no varoņiem. Ja? Normāls cilvēks, gudrs ar viņu parunāties. Nu, interesanti. Nu, sakarīgs saruns. Tikko noliek kameru priekšā, aiziet, kā var nesolīt un vispār iet. Tagad šitas arī Ždanoku šaus nost, nu... Nē, nu tā retorika vispār man šiet ir nepieņemama no ģenerāla prokurora kaut ko tādu dzirdēt. Kā viņš pats uzsver demokrātiskā valstī, ja būtu karu stāvoklis,
Ģenerāli varētu jau nošaut, ja? Ģenerāli prokurors pielikt pie sienas un nošaut. Jautājums, cik daudzus ģenerāli prokurors kara gadījumā ir gatavs pielikt pie sienas un nošaut un par ko? Atgādināt varbūt vajag ģenerāli prokuroram, ka tāpat ir Ždanaku, mēs neko neaizsaistamies, neatbalstam un neaizstāvam, bet, manuprāt, Ždanaku ir Latvijas Republikas pilsoni, viņi runā latviešu valodā, viņi ir Eiropa parlamenta deputāts, kas pārstāv Latvijas intereses Eiropā. Un viss ir likuma ietvaros, un te jau iet stāsts mazliet cits, te jau stāsts ir par to, ka nu, tāds aicinājums vai tāds brīdinājums bija. Tie, kas varai nepatīk, vai tie, kas nav vēlami, viņu prāt. Kara laikā viņus pieliks pie sienas. Tu saproti. Un prezidentam ripos galvas, ja var sakot, viņš te saka, ka jāripo kādam tur vēl. Nu, šādā veidā tā kā mazliet baida jau uz to visu. Nu, baida ļoti pamatīgi. Bet, zini, kāpēc, manuprāt, šis te stukāns skraida pa visām televīzijām un muļķības runā, jo viņš neko prātīgi laikam pateikt nespēj. Nu, ir tā, ka, nu, aste deg, jo ir tāds publicists, žurnālists Lato Lapsa, kur tu jau šodien pieminēji, jā, parādam virsrakstu, jā. Lato Lapsam noteikti aizdomās turamā status. Jā. Un visticamākais, ka tas ir par to slaveno grāmatu, Hienu biznesa projekts un Hienu banda. Jā. Redz, ko mēs redzam, kas šodien par lielisku dienu viens nopelnu un sasniegumu apliecinājums pēc otra. Tātad darbs nav bijis velts. Un man vēl te kāds, ko teiks, ka es sabiezinu krāsas, aprakstot to, kas un kā pārvalda šo valsti. Jā. Nu, tas ir, tātad viņš ir saņēmis gan... atkārtot vēstuli par jā, nu, viņam ir īsāk sakot piesaistīts šī te aizdomāta piešķirts aizdomās turamā status kaut kādā krimināla procesā. Var sakot vēl viena krimināla lieta plus tām, kas jau viņam jā, ir un tās, jā, kas ir procesā. Novēlam izturību, ja Latvijas Tautas kanāls var kaut kā atbalstīt, pabalstīt vai kādu informāciju ir nepieciešams vairāk papublicēt. Tad mēs kā vienmēr esam gatavi to darīt, kā saka, objektīvi, bez nekāds interesants. Bez vozmezdnu. Jā. Bet tā, lai cilvēki maksimāli uzina, un tas pašiem jau tā attīrišanās būs jāveic, tur neko savādāk tas nav iespējams. Jo lietas būtība ir tāda, ja šajā situācijā tur ar to kriminālu procesu viss būtu tik tīri, skaisti, pūkaini un tā tālāk, kā mums te mēģina pastāstīt stukāns, kuram esot viss te ir vislabāk, ja? Un nekādi krimināli procesi viņa prāt nav notikuši neatkarīgās. Jā, arī Adamson neviens nav notiesājis, jā, par spiegošanu un tā tālāk. No, tā, visos ļoti arī gāja viņa interesanti. Arī gāja, jā. Nav bijis. Jā. Tad, ja tas tiešām tā būtu, stukām, jā, un tas tā būtu visos krimināla procesos, un tur viss būtu kārtībā, mums būtu absolūts tiesiskums, kur uzsver tiesiskā valstī, mēs nevaram pielikt pie sienas un nošot. Stukām, kungs, tu vēl kaut ko nezini, varam. Šinī valstī var visu šī brīnuma zeme. Un ja tas tā būtu, kad viss ir tik perfekti, kā tu stāsti, tad tāda Lato Laps neko par tevi uzrakstīt nevarētu. Bet viņi neskapēc var. Un var tādas šmuces sarakt. Patiesībā ātri vēl nāks gaismā. Jā, tieši tā. Bet nu, mums taču ir jauna valsts ieņēmuma dienesta vadītāja. Un to jau mēs esam stāstījuši. Jā, mēs esam stāstījuši, bet viņa sāk apgūt naudu. Viņa sāk apgūt naudu. Jā. Un parādam virsrakstu. Pamatu uzbūvēsim nopietnāku, tādēļ izmaksas nebūs gluži 10 000 eiro, vidu veidos jaunu savu pakalpojumu lietotni. Jā, aplikācija jau. Aplikācija. Jā. Vēl tikai devēja nomainīt logoci. Starp citu, nebrīnies, ka tas arī būs, jau... Būs, noteikti, ka viņi jau identitāti tak jaunu plāno un tā tālāk. Viņi tagad būs uzorientēti uz cilvēkiem un blā. Nu, ko? Rakstā netiek atklās, cik tā izmaksās, jā, bet tas jā. Nebūs 10 000. Nebūs. Nē, tāpat nebija atjaunotas tās versijas lietotnes atjaunošana mūsdienu telefonu vajadzībām. Prasīt aptuveni 100 000 eiro. Urā! Tas ir tas, kas prasītu esošās lietotnes atjaunošanas. Jā, bet viņi taisīs vēl labāku. Bet viņi taisīs labāku, jaunāku un dārgāku. Jā.
1. Martā sākās deklarācijas iesniegšana. Paga, nekas nesākās. Tas būs nākamais raksts. Yes, Marī, viss es sev uz priekšu kaut ko te ziņoju. Jā, mēs pamatu uzbūvēsim nopietnāk, tādēļ izmaksas nebūs bluži 10 000 eiro. Lietotne būs saistīta ar VDDS, un mēs pamazām liksim klāt dažādus pakalpojumus, gan privātpersonām, gan uzņēmējiem. Es ļoti ceru, ka sāksim tieši ar mazo biznesu, kuriem nav apkalpojušās grāmatvedības kompānijas. Nav jāsniedz tik lieli un gari pārskati. Līdz ar to vienkāršas darbības arī mazie uzņēmējiem varēs veikt savu šo lietotni. Mēs jau zinām, kā zemniekiem izgāja tur ar to bildēšanu un sūtīšanu uz tām lietotnēm, ja? Un ne tikai, mums ir neveselība, mums ir neskola, mums ir, nu, mums ir viss, sāk sakot, ja? Viss IT Latvijā vienkārši iespārda. Teiksim jau, nu kā ir. Bet par tām nodokļu pārmaksām un visu pārējo, re, kur ir? Nu, nākamais, pats atsūtī. Nu, pats atsūtī, nu, pats vainīgs. Pats vainīgs. Jā, jā. Parādam virsrakstu izskan ziņas, ka nodokļu atmaksas par ārstniecības un izglītības izdevumiem Latvijā vēlas atcelt. Vai tiešām? Nu, es tu nelasīsim gari. Īsais kopsavilkums tāds. Tur žurnālis sūdo šo jautājumu, zvāno uz vidu un prasa, kas tur, ko tur, kā tur. Nu, jā, tādi jautājumi ir ievirzīti, tā ka kaut ko plānojam darīt, pārāk daudz mēs te atmaksājam, bet nu, tā ka to minimālo varbūt vēl 600 eiro, kas viņam paredzēts šādām lietām, nu, gadā cilvēkam atmaksā, tā ka jā, tā ka nē. Un beigās vids pasaka, ka nē, ka neatcels. Bet pagaidām. Bet tur jau, ir tas stāsts. Vajadzēja sākt sarunu par šo tēmu. Žurnālis vienkārši paprasīja, vai šobrīd. Jā. Un viņš pasaka, nē, nu loģiski, jo. Bet rītā. Jo. Bet rītā. Rītā jūs zvaniet vēlreiz, uztaisīsim vēl vienu rakstu. Jā. Tā kā tādi virsraksti vienkārši neparādās tāpat. Cilvēki nu, tiek tikai laika patestēti, pastīties uz viņu reakciju, nolikts atvilktnē, kā mēs zinām, un tad izvilks. Tā kā, tumbačkā tā kā, līdzīgi kā ar kompensējumu medikamentu samazināšanu, tā arī ar dažādām atmaksām. Jo redz, kas palietu, tad, kad vēl bija gadi, nu, 15, 20 atpakaļ, par to, ka no valsts var dabūt atpakaļ, pārmaksātos nodokļus, zināja retais. Zināja retais. Un tajā brīdī, kad sāka uzzināt, aizgāja masveidīgas pieprasīšanas. Un tie, kas maksāja, domāja, jo, haidī, tik labi dzīvojam 5-10 gadus, neviens neprasīja. Jā, jā, jā. Paši visu savā starpā varējām. Un tagad katrai pensionārei kaut kas jāatmaksā. Iedomājies, kāda nekaunīga cilvēka vispār. Jā. Valstī tik smagi iet, jūs vēl kaut ko gribat tādu, lai atmaksā jums. Tas ir, nu kā vispār tā drīkst? Jā. Fuj. Jāsaka, ka man dzīvoklis Ogrē, kas man, kur es dzīvoju, atrodas tieši pretī bijušajai vidu nodaļai. Ja? Nu, mīļais man. Nu, tur bija ko redzēt. Ko tu gribi? 1. aprīlī tur bija tāda rinda. Martā. Martā, jā. Es šitādu rindu kopš talonu laikiem nebija redzējis, tev godīgi pateikšu, jā. Un, nu, pēc tam viņi veiksmīgi nolikvidēja, protams, to filiāli. Viss filiāls jau nolikvidēja. Nu, dziļu domu tur bija. Tā kā, nu forši. Jā, bet jau, kā es jau sākās, jau te pāris gadus apakaļ, kad cilvēki iesniedz ar domu, ka viņiem atmaksās pārmaksāt, un beigās viņi vēl palika parādā, jo nebija pareizi ielikuši kaut kur čeks un kaut kur norādījuši. Pagaid, kāda atmaksa jūs mums vēl parādā esat? Maksā ragā. Jā, bet tagad viena neliela koncerta reklāma. Koncerta reklāma. Koncerta būs liels. Koncerta būs liels, reklāma būs neliela. 14. martā VF Kultūras pilī savu 50 gadu radošo darba 50 gadu radošo darba jubileju un 60 gadu tāpat privāto jubileju svinēs režisors, pedagoģijas zinātņu doktors, bijušais skolotājs savienības vadītājs, arī daudzu Latvijas tautas kanāla raidījumu vadītājs tieši Rūnas. Var cikot cilvēks, kurš neoficiāli vismaz mūsu kanālā ir Latvijas valsts prezidents, aicina jūs uz šo koncertu. Paskatīsimies, kādu brīnišķīgu video aicinājumu ir izveidojis Edgars kopā ar saviem kolēģiem. Ripo ratiņ, ripo vecais draugs,
Cik daudz nav te par Rīgas novariem kādreiz braukt. Kādreiz braukt. Šodien atceras mūs tikai rats. Tikai rats. Jo šodien te visur auto rats. Visur auto. Vēdam visu, vai tā lampa rakstām galds. Vai tā gulta, kurā Līga vai būs kādreiz sapnis jo salts. Sapnis salts. Ripo ratiņ, ripo vecais draugs. Darbs reizēm gan grūts, bet tomēr jāaugs. Hei, cauri pilsētai, pilsētai. Hei, ripo avion. Tā darbā ritums raids, ritums raids. Tik ātri. Paldies! Smuki sanāca, teica Silvestris, kurš pats viņu samontēja patiesībā. Jā, bet video sastāv gan no Edgara Krāmiņa privātā arhīva fotogrāfijām, gan arī no Jāna Zariņa veidot video materiālu, kurā viņš brauca mašīnu un Silvestris, protams, arī ielika lielu darbu šajā. Tā kā 14. martā VF Kultūras pilī gaidīsim jūs uz koncertu. Biļešu paradīzē, biļešu nav atlicis daudz. Biļešu paradīzē? Biļešu paradīzē. Biļešu paradīzē? Jā, biļešu paradīzē. Tā kā aicinām uz šīs izcilās personības koncerts, domāju, būs ļoti interesanti, jo Edgars ir sagatavojis arī kādu īpašu. Nu, viņš šobrīd strādā vēl arī pie īpaša video, tādas retrospekcijas, to arī noteikti būs ļoti interesanti redzēt. Bet, nu, neatklāsim visas kārtas, visas kārtas, 14. marts, VF Kultūras pils. Un tagad dodamies tālāk. Jau, mēs tur būsim? Es nezinu. Nē, nu lā. Protams, ka jāaiziet. Jā. Tā, man vajag pulti, izslēgt šo. Dodamies tālāk. Kas mums tur tagad vieglās tēmas sākās? Vieglās, visvieglākās vispār, kas var būt. Nu tagad no šī brīža es iesaku visiem urā patriotiem slēgt ārā. Jūs mūs pēc tam tā lamāsiet, bet, nu, bet mēs jau atkal, mēs jau rādām tikai to, ko mums saka šajā gadījumā Polo. Ir tāds ziņu portāls. Es noteikti pateikšu vēlreiz, dargie skatītāji, visu, ko jūs dzirdēsiet raidījumā un redzat raidījumā, tam nav nekāda sakura ar realitāti. Visi notikumi ir izdomāti un tikai šķietami. Atgādinājums kaut kādas portāla virsrakstus. Arī mūsu komentāri ir pilnīgi no zila gaisa. Ne tikai mūsu komentāri. No, pilnīgi no zila gaisa paķert un tam nav nekāda sakara ar realitāti. Tādēļ esiet paškritiski un paši uzņemieties atbildīt par to, kam jūs ticat, kam neticat un ko jūs gribat vai negribat. Nu jā, pēdējā laikā, ko jūs domājat vai nedomājat. Tieši tā. Jā, jo doma policija mums ir šajā valstī, mēs, diemžēl, par to esam pārliecinājušies. Bet, virsraksts, pilnīgi oficiāls. Šolts, esmu pārsteigts, ka dažus cilvēkus tas pat neaizkūstina. Šolts atkārtot noraida Taurus piegādes Ukrainai. Ko tas nozīmē? Vācijas kanclers. Jā, tas ir tāds, jā, ir tāds viens tāds, jā. Tad šīs te Taurus ir vistālākās darbības laikam, kuras var tagad piegādāt tajā Ukrainai, un tās Šolts nepakam negrib dot Ukrainai, kāpēc? Jā, raķets, tas ir. Šolts esot pārsteigts, ka jautājums par Taurus piegādēm tiek uzdots atkal un atkal, un viņu ļoti kaitinot līdzsvaru trūkums starp to, kas šobrīd patiesi nepieciešams un debatēm par šo konkrēto ieroču sistēmu. Raķets Taurus paredzēts izšaušanai no lidmašīnām un var sasniegt mērķus 500 km attālumā. Ukraina vēlas tās saņemt, lai nogrieztu frontē esošas krievu spēku apgādes ceļus. Vai arī, kā te vienā intervijā teica mūsu visu zinošais un viss eksperts, slaidiņš, ka Krimas tilts šogad kritīs, vai tik ne tam tās Taurus raķetes arī ir vajadzīgas. Jā. Nu, lai kā tur būtu, lielai puikas spēlē kariņu, un kā redzam, vienotība Eiropā sīt augstu vilni, un viss ir tik vienoti, kā kariņš ar savējo vienotību. Bet nemaz tik vienoti viņi nav, un arī Šolts norādījusi to, ka šādā veidā tā lielākā baža viņiem ir par to, ka nepareizās rokās nonākot vai nepareizas pēc stratēģijas izmantojot, Vācija var tikt ieraut karā, ko Šolts nevēlas. Nu, lūk, Eiropa, vismaz tā, kas ir veca Eiropa, negrib karu nekādā tās izteiksmē. Nu, viņi negrib. Man liekas, mēs arī negribam. Nu, mēs saku, veca Eiropa, mēs šeit esam. Mēs veca esam. Protams. Jā.
Nu, redz, bet ir daži, kuri ir vecāki pa mums, un nezinu, kāpēc sāk runāt visādus brīnumus. Jā, pirms šī video atskaņošanas milzu popularitāti arī TikTokā guva vairāk kā 212 tūkstošu skatījumu, vairāk kā 1,5 tūkstošu komentāru, lielākoties gan, protams, nosodoši ar jautājumu, kur jūs ņemāt šo informāciju un kas tas tāds viss ir. Bet es aicinu jūs uzmanīgi noklausīties šo video, to, ko teiks Einars. Bet ne tik daudz pat tas, ko teiks Einars, bet pievērsiet uzmanību, kas sēž blakus, uh-huh. un viņu reakcijām. Uh-huh. Skatāmies video. Nu, pirmām kārtām šobrīd ir pilnīga skaidrība, ka karš būs. Diemžēl arī Latvijā. Izņemot, ja nenotiks brīnums, ja Putin nesakaus tūlīt kaujas laukā Ukrainā. Nesakaus pilnīgi. Jebkurš pamieris, jebkura tā konflikta iesaldēšana, tas nozīmē, ka karš būs. Ja? Un šeit ir īstenībā nu, tāds divas ļoti liels komponentes. Pirmām kārtām mēs vienkārši mums atgādina par vēsturi. Mēs it kā neko nemācamies, bet mums atgādina. Ja? Atgādina situāciju, kas bija faktiski īsi pirms otrā pasaules kara, Adolfs Hitlers. Ja, arī viņam bija acīm redzot nogājis no prāta, bija iedomājies, ka viņam vajag visu pasauli iekarot, visu Eiropu vismaz. Ja. Nu, ļoti līdzīgi šobrīd ar Putinu. Ja. Viņš arī ir nogājis no prāta, viņam ar Krieviju nepietiek, viņam vajag iekarot Eiropu. Un arī nonācis viņš ir tik tālu, ka apstāties vairs nevar faktiski, tātad, ja viņš šobrīd netiek sakauts, tad viņš ies tālāk, viņam faktiski citas izējas nav. Tas nozīmē, ka Latvijā mums ir gaidāms karš, un tam ir nopietni jāsāk gatavoties. Tas, ko mēs esam iemācījušies šobrīd, kas ir atšķirīgi, tas ir visas modernās tehnoloģijas, tātad raķetes, kas lido ļoti precīzi, droni, kas lido ļoti precīzi. Ja, tātad, šobrīd nu, pilnīgi skaidrs, ka neko nevar glabāt Nacionālo bruņoto spēku bāzēs, neko nevar glabāt, neko nevar organizēt aizsardzības ministrijas sēkā. Ja. Visas tās ēkas, kas ir zināmas mums, kas ir zināmas tātad arī ienaidniekam, pretiniekam, viņas tiks iznīcinātas burtiski konflikta pirmajās minūtēs. Ja. Un tas nozīmē, ka tā tad ir pilnīgi jaunā veidā ir jāpaļaujas šobrīd uz decentralizētu, izkaisītu aizsardzību, kur ir daudzas mazas noliktavas, kas ir zināmas labi sagatavotiem uzticamiem cilvēkiem, un tur ir viss gan Stinger, gan Javelini, gan droni, gan viss nepieciešamais, ja, lai varētu no dažādiem punktiem Latvijā izrādīt pretestību. Protams, arī infrastruktūrai jābūt sagatavotai. Ļoti priecājos par igauņiem, ka viņi būvē savu maģinālu līniju, ja, savu aizsardzību, līniju, jeb Vannerheim līniju, pareizāk sakot, tātad tos izkaisītos bruņotos dzotus. Ja? Un, nu, vēl, protams, ko mēs varam mācīties, ir, ka Krievijas kara vešanas metodes ir vēl nežēlīgākas nekā Hitlera kara vešanas metodes. Ja tā ir masveida bombošana, viņi nerēķinās ar savu dzīvā spēku zaudējumiem, pilnīgi nerēķinās ar tiem. Ja? Nu, līdz ar to Latvijai ir jābūt pilnīgi gatavai pēc sliktākā scenārija šodien, ja notiks brīnums un īstenosies labākais scenārijs, ka tas lielā mērā būs pateicoties tam, ko mēs esam sagatavojušies. Valdies par video, klaunu izdzina arēnā un viņš pateica to, ko nezinu, kāpēc mums pēdējā laikā cenšas iebarot pilnīgi visi. Jā, visi, kam ir slinkums un kam nav slinkums. Mm-hmm. Nu, lūk, un šo video noskatoties, cilvēki ļoti asi reaģēja dažādi komentējot, kas saka, nu jā, tā arī ir, ko tad jūs gaidījāt. Lielākais pārsvarā gan bija tādas komentāri, kas, līdzīgi kā tu pateici, jā, kad izdzina, un viņš pateica, un neviens īsti netic, no kurienes viņš ir ņēmis tādu informāciju, un ko viņš ir tādu, ko citu nezin. Mm-hmm. Bet šeit, nu, kādēļ vispār,
kādēļ vispār varbūt vajadzētu pievērst un kādēļ šis video no citiem atšķirās, no citiem biedētājiem? Slaidiņš tur slēg stāsta, lai gan slaidiņš... Nē, tagad, slaidiņš stāsta pretējo. TV24 tagad jau stāsta, ka četri scenāriji kā būs, pie kam viss ir nevēlā Latvijai. Ne par to stāsts, atgriežamies pie šī video. Vai jūs redzējāt, ka sēdēja blakus bijušam aizsardzības ministram, arī bijušiem premjerministram, arī jaunā laika izveidotājiem, tas, kas ļaunā laika, tas, ka vienotības aizsācējiem, jā. Sēdēja blakus Nacionālās apvienības bijusī aizsardzības ministre Ināra Murniece, viņa arī saimes priekšsēdētāja un bijušais Zaļo un Zemnieku partijas premjerministrs tagadējās apvienotās saraksta, kas nu viņš arī kaut kāds ministrs tur ir. Nē, viņš nav tagad, viņš ir tagad opozīcijā. Jā. Nu, viņš nu, Māris Kučinskis. Viņu reakcijas man šķiet, ka bija visdairunīgākais, jo viņi pilnīgi neizteica nekādu sašutumu par izskanējušo informāciju. Viņi nekā nereaģēja. Viņi bija pilnīgi pārliecināti par to, ko viņš saka. Un tas rada aizdomas par to, ka Einaram vai nu tika kaut kas piesolīts vai nu kaut kā. Bet viņš viņam filmējās šitenīs te nelūgtajos vietas, vai kā bija viņam iedeva lomu. Nemīlētie? Nē, ne, es nezinu, kaut kāds tad detektīvs kaut kāds mūsējs, kur tirsa vēl ir. Es neskatos. Jā, jebkurā, es tu fragmentu. Jebkurā gadījumā. Un viņu reakcijas liecināja par to, ka viņš ir tas, kuram, tad attiecīgi viņš nav ne pozīcijā, ne opozīcijā, bet nu kaut kāda atpazīstamība pirms viņam sabiedrībā ir, jā, ne tā labākā. Jā. Un viņu tā kā ziedoja, lai viņš to pasaka. Es tomēr uztvertu šo ziņu diezgan nopietni. Tieši ņemot vērā to blakus sēdētāju reakcijas. Jo fons ir tāds, kāds viņš ir. Un tā kā optimismam liekas tādas cerības nav. Tu zini, no mediju viedokļa, no tā sabiedrības domāšanas, veidošanas viedokļa, tas iztījās apmēram tā, nu, vai kādu, kas pasaka. Nu, ja? Vai, nu, kurš? Evo, Einār, davai! Pateica! Yes! Mums tas nebūs jāsaka. Jā, nu, tā akcijas, taču Eiropa parlamenta vēlēšanas tuvojās. Tad, domās, jebkura partija, kas to pateik, viņi dabūt to negatīvismu gūzmu, kas šai gadījumā pārgāzās pāri Einā. Ir cits jautājums. Jautājums ir par to, jā, pilnīgi noteikti šis te nāk no vienas ēkas, kas atrodas Pārdaugavā, tur kaut kur pretī Spicei, vai ne, un tā tālāk. Tad, ko viņi, kāpēc viņi šo messageu lika nodot tieši tagad? Jo tas nenotiek savādāk. Tur pasaka, tagad vajag, kas ir tie plāni, kas ir tie mērķi. Vai tas nav saistīts ar to, ka Navaļnija atraitnē satiekās ar Baidenu, iznāk ārā un paziņo, ka visai Eiropai tagad ir jāapvienojās vienā militārā koalīcijā un jāuzbruk Krievijai? Ierakstiet, dargie skatītāji, jūs kā vienmēr esat ļoti zinoši komentārā, kā jūs redzat. Te gan atkal man nāk redziet, tas informācijas ir tik ļoti daudz, viņi ir sadrumstalota, bet savulaik arī nu, tas pats publicists Lato Labs izteicās. Viņš teica, ka karš nav jautājums, vai karš būs, jautājums kad. Kad būs, jā. Un daudz analītiķus to ir norādījuši, un arī tas, ko mēs redzam publiskajā telpā Eiropā, ko runā Latvijā, nu, te pat es arī reku svaigākais 20. Februārī Latvijas bruņoties spēka aicina pietiekties Valsts aizsardzības dienesta 25. Gada janvāra iesaukumam, bet tas parādās nākšajā dienā. Tas ir tādas ziņas, kas no vienas puses tā baidīšana, ja ir nepieciešams vairāk izvilkt naudiņas vai pamatot naudas došanu no šajā gadījumā Ukrainai un kaut kam, tad ir saprotams, kāpēc tas tiek darīts. Jo cilvēki, kad baidās, nu kā parasti, labāk tur nekā pie mums. Nu, jā, protams, protams. Bet no otras puses, vai tas atkal kāpēc tas nevarētu tikt klasificēts kā trauksmes, celšana kā dezinformācijas izplatīšana, nu, tāpēc, jo tas pateikts bija pilnīgi pārliecība. Es varu sakt to pārliecību tam teiktajam pieši nevis pats Einārs, kuru cilvēki atcerās kā politisko līķi, kā marsiet, kā var nesolīt un video nāk, ja? Bet tieši tie cilvēki, kas sēdē blakus, un tās ir bijušās valsts augstākās amatpersonas. Un gan jau arī topošos. Jo, ja Eināram sēdētu blakus, teiksim, ar tu skaimiņš un gobzem, nu tas būtu, var cakot, vai ne?
Bet šajā gadījumā tā kombinācija ir mazliet savādāka. Nē, bet tas būtu interesanti klausīties, ja viņam sēdētu blakus Artis Kaimiņš un Lobzemis. Jā. Tas būtu varam interesants raidījums. Es pat noskatītos, goda vārds. Un tagad ieslēdzam šito savā kompjuterā. Jā. Vai pēc kāda laika šis neparādīsies? Nevēlti, nevēlti šis, nu pat man atnāc, jā. Jā. Bet jā, un no otras puses mūsu no. Puslatvietis, tā varētu teikt, jā. Puslatvietis? Puslatvietis. Leonīds Kalniņš, jo viņam redz, vārds nav latvisks. Tagad jau drīzumā arī pa to piesiesies. Mums ar tevi iet secens, Silvestram arī. Bet visiem tiem, kuriem nelatvisku uzvāru, vai, kas nebūs. Nu, kad tik, nu tā nebūs, jā. Bet viņš cītīgi stāsta, ka tik droši, kā mēs varam justies šobrīd, mēs neesam jutušies nekād, jā, Latvijā. Nu, jo mums ir NATO 5. pants. Un tāpat laikā, redz, mēs varam parādīt virsrakstiņu, jā, atvaļinātais ASV armijas ģenerālleitnants Lietuvai jāspēj pašai aizstāvēties vismaz divas nedēļas. Redz, tā kā viņš ir atvaļinās, tad viņš to var pateikt. Bet viņš nav nekās tur puskoka lēcējs, jā, jo viņš bija Bens Hodžas, kurš savulaik bija ASV armijas vienība Eiropā komandieris. Tad viņš zina, par ko viņš runā. Jā. Hodžas piekdien Lietuvas saimā notiekošajā Viļņas drošības forumā uzsver, ka NATO līguma 5. pants, kas noteica, ka uzbrukums vienai dalību valstī ir uzbrukums aliansei kopumā, tomēr nav automātisks. Nav automātisks. Jo tā īstenošanai nepieciešama politiskā griba. Tātad. Viss ir atkarīgs no politiskās gribas. Bet vai tā kāds kādreiz ir šaubies? Un mēs redzējām, kāda, piemēram, ir Šolca politiskā griba šajā gadījumā. Ja? Ka nedos viņš tajā Ukrainai tur. Un nu, kāpēc man liekas, ka nu, kāpēc man liekas, ka tā politiskā griba būs atdot mums? Nu, tā kā zaķīs. Bet interesanti, ka tas ir Lietuvā. Latvijai nekas tāds nedraud, jo mums ir NATO 5. pants. Tā saka Ļoņka. Jā. Viņš zina, ko viņš runā, kopā ar slaidiņu un tā tālāk. Jā, jā viena lieta. Repša savā runā pastarpināti tam, ko viņš pateica, vai tai ziņai, ko viņš nodeva. Izskanēja it kā ar ziņu nesaistīta lieta. Un tā lieta ir sekojoša. Viņš bija priecīgs, ka Igaunijā Maliči būvē aizsardzības sistēmas un žogus, un viņš bez maz lepojas ar Igauniju. Un ņemot vērā, ka Igauni ir veikuši vienu no lielākajiem iepirkumiem militārajiem vispār no visām NATO dalību valstīm šobrīd, kam gatavojās Igauņi, arī ļoti labs jautājums. Tas, ka latvieši nav gatavi nekam. Nu, nē, mēs esam gatavi, bet mēs esam gatavi. Tu redzēji, kā mēs ceļus taisam. Nē, Leonīds teica, ka mēs esam. Mums šoferu nav. Mums ceļi ir tādi, pa kuriem mēs... Kariņš atteica, ka pa kuriem smagā tehnika izbraukt. Un kāpēc tu apmelo viņu? Ko tad? Viņi visi saka, ka mēs visi esam visam gatavi. Tu... Viņi saka par sevi, ka ir gatavi. Aizlaisties, vai ne? Bija raksts, es nezinu, vai tu ielikt. Ir, bet pagaidu, tas nu, nepat ostās. Bet atkal tāds signāls, nu pagaidu, digā viņi kaut ko dara. Mm. Nu. Zini, kam viņi gatavi? Nu? Apvilkt mētelīšu uz otru pusi. Jo tas taču ir klasika. Tas ir vienīgais, kam viņi gatavi. Bet Lietuvā bija ļoti... Bija pati vienā komentārā, vai te tiešām repšik atgriezīsies? Nu, būs slikti. Vienīgā labā lieta, jā. Nē, nu Latvija. Bet, lai gan ekonomiski, tas nav prātīgākais tik dārgu valūtu ieviest, bet okei, labi, tas cits jautājums. Jā, bet jūs skatītāji noteikti ierakstiet komentārā, ko jūs domājat gan par šo sižetu, gan vispār par retoriku, par šo baidīšanu, jo gal galā mēs zinām bailēm liels acis un katrs uz to reaģē savādāk. Arī parādījās nākšajā dienā ziņas un publikācijas sociālajos medijos no psihologiem, kas tagad iesaka... Es atkal skrienu pa priekšu. Jā, protams. Ko darīt cilvēkiem, kuriem ir reāli bail? Ejam tālāk, jā. Atkal runa ir par Lietuvu, kur acīm redzot kaut kam gatavojās vai kaut ko nojauš vairāk nekā mēs, jo pie mums tā visi kārtībā, jā. Parādam virsrakstu, vai karš atnāks arī pie mums. Psihologi no Lietuvas iesaka vērtīgus padomus tiem, kur izjūta reālas bailes. Nu, labi, tie vērtīgie padomi. Es domāju, ka tur nav... Es noklausījos to, ka tur robots to teica, sāstīt, un tas vienkārši sviests, kas tur... Tie vērtīgie padomi ir nekādi, jā. Nu, vienmēr jāatcerās, ka
dzīves pieredze, tā ir kaudze zināšanām, kā rīkoties situācijās, kuras nekad vairs neatkārtosies. Līdz ar to, kā rīkoties vai kā nerīkoties vienam otrā situācijā, tas jau būs redzams tajā brīdī. Bet, kad tu atvērsi vaļā to, ko es gribu. Šito domāju? Jā, un izrādās... Nē, bet būs jāpalasa. Jā, un izrādās, ka... Smējāšu kaut kas fantastisks. Ka kara gadījumā no valsts aizmukt visticamāk neizdosies. Parādam virsrakstu, jā. Bet kādēļ tā neizdosies? Un... Te tagad sākās jautrība. Es lasīju vairākas reizes, un tā arī nesapratu. Jā. Kas tas tagad bija? Tas arī parādās nākšajā dienā pēc vēlēšanām. Jā, un es tagad nolasīšu. Kas par mēģina man paskaidrot? Jā, labi. Kamēr ienaidnieks nav uzsācis tieši karadarbību, evakuācija izsludināta netiek, norāda NBS rezerves kapteins, militārs eksperts Mārtiņš Vērdiņš. Kamēr aktīva karadarbība nav sākusies, nevar pārvietot simtiem tūkstošus cilvēkus. Ienaidnieks to var uztvert kā provokāciju un nolēmt uz nenoteiktu laiku apturēt uzbrukumu. Un tad cilvēki atgriezīsies atpakaļ. Viņš pats apjēdz, ko viņš pateica? Ne, es saprotu, jā, ka tā var notikt. Nu, bet kas tad ir mērķis? Loģika tajā ir. Loģika tajā ir, bet nu, kas ir mērķis? Tu de facto, kamēr nav noticis uzbrukums, nevari attiecīt. Nē, es nerunāju par to. Nu. Es runāju par to, ka ienaidnieks to, par šo teikumu, ienaidnieks to var uztvert kā provokāciju un nolemt uz nenoteiktu laiku apturēt uzbrukumu, un tad cilvēki atgriezīsies atpakaļ. Nu kā, ļoti vienkārši. Nu, pareizi. Pagaidi, kas ir mērķis? Mērķis ir, lai būtu uz vietas cilvēki, kurus apšaut. Nu, skaties. Nu, es te filozofiski tagad, pie, jā, bet... Jā, nu, mēs pafilozofēsim. Ienaidnieks stāv pie robežas. Nu, visi aizmūk. Viens domā, ka tu iebruks. Loģiski būtu laicīgi redzot, ka tas jau nenotiek vienā dienā, jā? Nē, es jau vienā dienā, bet viņš redz, ka tur notiek kustības, transporta, loģistika, viss tas velkās pie robežas. Nu, ka vajadzētu pēc iespējas ātrāk tā kā iegūt laiku, lai cilvēks varētu evakuēt vai sagatavot. Nē. Nu, klausies tā. Bet, ja sāk evakuēt ātrāk cilvēks, kāpēc provokācija no viņa puses? Tas nozīmē, ka valsts, nu šajā gadījumā Latvija, varētu tur uz otru pusi stāstīt, redziet, mēs mūkam prom, jo mums uzbrūk, lai gan neviens vēl neuzbrūk. Tāpēc de facto ir nepieciešams konflikts, kaut kas, lai to varētu darīt. Aha. Protams, ka kur tad mukt un kā tad mukt, izrādās, ka Latvijā tā situācija ir diezgan, maigi sakot, tāda, kā prese sagatavo šobrīd, nu vismaz tā es uztvēru to rakstu, ka mums ir plāns un vairāk kā ko darīt, bet ja tas sāksies, tad plāna nav. Nu, tā jūs paši. Nu, bet tas ir tā kā Latvijā, jā. Nē, bet man vēl joprojām šis te, es tīri par to, jo mēs redzējām arī Ukrainas kara gadījumā, bija identiski šī tā pati situācija, kad pie robežas tika savilktie spēki, Baltkrievijai tika savilktie spēki, neviens nekur, tie, kas aizmuka, protams, muka diezgan daudz, jā, visa Eiropa ir pilna tagad ar Ukraiņu bēgļiem, bet es par to domu pašu pa sevi, ka tad mērķis tomēr ir nekādas tur Ženēvas konvencijas par civilu iedzīvotāju neslepkavošu. Nē, mērķis ir slepkavot. Mērķis ir slepkavot. Un arī tos, tie, kuri aizstāvās, viņi šo mērķi leģitimizēt tādā veidā sanāk. Ja nebūs cilvēku, tad neuzbruks. Kā, ja būs cilvēki, tad uzbruks. Es kā romantisks pacifists tomēr ceru, ka kara nebūs un ka cilvēki iemācīsies dzīvot. Mēs vienkārši par to, ka visi šitie eksperti, nu padomājiet, ko jūs muldat. Nu, bet vajag tieši sakacināt cilvēks, tu saproti, vajag sabiedrēt cilvēks. Nu, izdevās mani, piemēram. Tevi, jā. Bet tev nekur neizdosies aizmuk, un tu palas, kāpēc? Pagaid. Tad tas ir ļoti svarīgi, lai cilvēki zin. Slaidiņš, protams, nu, teču, norāda, eksperts. Ka visa pamatā ir jau iepriekš izstrādāts mehānisms, kas nodrošina, lai valstī neveidotos haoss. Kara gadījumā liels uzsvars tik likts uz pašvaldībām, kurām jākomunicē ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Nedrīkst aizmirst, ka bēgļu plūsmas nāktu arī no citām pašvaldībām. No citām pašvaldībām nāks. Jā. Nevis no valstīm, bet no pašvaldībām. Ne, bet ko tu pateici? Situācija būtu kā pēc pozitīvus vai vēl labāk festivālu. Nu kā? Tikai ar daudz lielākām cilvēku masām. Nu kāds, es pagibētu tos muzikai no sērēs. Uz Titaniku. Uztaisīs vēl festivālu pa sērēm. Ot, tev vismaz būs ko darīt. Nu, un tālāk. Nu jā.
Mums nav astoņu joslu šosejas kā uz Berlīnas. Paldies, ka pateici. Sastrēgumu visiem vietas nepietiks. Jā. Nu. Arī dusos degvielas uzpildes stacijās eksperts norāda, ka labākajā gadījumā viss atgriezīsies vai pamatīs mašīnu un dosies ceļā ar kājām vai velosipēdu. Tas man atgādīja tādu, mazliet tādu Hollywoodas filmu scenāriju par akopalepsi. Jā, un uz Kurzem neiet, tur nebūs nekādas drošības sāves. Uz Kurzem ar riteni esot jābrauc pa mazajiem mežu ceļiem. Kur tad tu tagad iedomājies ar riteni izbrauc? Pēc tā, te, ko mēs rādījām, tur autobusi netiek cauri. Pēc tencetieku skolka, jā. Tur tas tagad skolas slēdz vietas daudz ar vietas. Fantastika vienkārši. Var cikot, plāns ir tāds, ka plāna nekāda nav. Jā. Aizbraukt neviens nekur nevarēs, tāpēc, ka ceļi būs nobloķēti degvielas uzpildes stacijās, attiecīgi degvielas nebūs, jo visa būs izpirkta, un tas tā varētu arī būt. Jā, tāpēc, ka rezervs mums glabāk saziņ kas vai vispār jā. Neglabā. Vai laidīs pār robežai tur lietuviešu vai poļi, tas ir cits vēl stāsts. Tātad divas nedēļas ir jānoturās, kamēr vispār NATO pants iedarbinās. Ja viņš tiek politiski akceptēts, lai viņš iedarbinātos. Ja vēl gribēs. Jā. Līdz 2027. Gadam šobrīd Latvija no IKP maksā 2,4% šogad. Tātad 27. Viņa jau 3% maksās, tātad naudas citām lietām vēl mazāk pauks. Galvenais šito te visu. Jā, tāpēc arī iespējams vajadzīga tā baidīšana, un lai varētu attaisnot to milzīgo tēriņu. No tavas mutas manā ausī, ja, bet ja mēs to jau esam runājuši, bet jā, nu domājos, bet, lai tā būtu baidīšana. Klausies, no. Ir gan iespēja. No. Vai ka Kariņa sarunā. Viņam tak ir, tā kā saka, iestrādāts tie privāti lidmašīnas. Nē, man ienāca prātā kaut kas cits. Viņam bija savu laiku ledus biznesa. Ritīgu ledus blāķi, kluts jūrā iekšā, ledus tak neslīkst. Ā, uz ledus? Nē, nu savu laiku latvieši muka, attiecīgi kara laika uz Zviedrijā laivām. Tas muka, jā, uz Zviedri, pēc tam viņus atdeva apakaļās ar citu leģionārus. Jā. Jā, bija tāda lieta. Var sakot, ļoti interesanti, bet cilvēki, jā, nevajag ļauties panikai un bailēm un tādām lietām. Lāči ir šeit. Viss būs labi. Lāči paliks savās vietās. Viss būs labi. Jā. Nebūs labi, ar būs labi, jā? Kā tev tas slavenais teiciens, nekad nevar būt tik slikti. Lai nebūtu vēl sliktāk. Jā, nu klasika. Lai nevarētu būt vēl sliktāk. Jā. Bet tikmēr mums ir ar lielu pompu un spridzināšanu, ko tik vēl nē, nosvinēta. Galvenais nosvinēta. Kara otrā gada diena. Man jau nu, vispār tas tā kā Ukrainas kara, es domāju. Ja? Arī atraduši, ko svinēt. Atraduši, ko svinēt, bet balīta bija nepajokam. Tas bija svinības, vai te? Nu... Piemiņas, atceras. Klausies, balīta bija katrs šitas kantors, kas it kā tie pseido palīdzētāji Ukrainai, katrs rīkoja savu pasākumu. Tur bija gājieni, tur bija, nu kas tik tur nebija? Daudz bija balīta bija tāda, ka maz nelikās. Es braucu pēc pasākuma naktī iekšā Rīgā, un jā, bija izgaismots visu Ukrainas karo krāsās, gan ārlietu ministrī, gan ministrs kabinets, gan karogi, nu viss tu iebrauc. Tad, nu, tad pa gadu. Pa īstam. Pa gadu nodeva vismaz. Jā. Zin kā, jau bija pazuduši tie karogi. Nodeva pa gadu vismaz. Diktīgi. Visu pilnu izšāva. Brīvības piemneklis tika jā. Visu. Jā. Es redzēju tās bildes, jā. Nu jā, labi. Tur var domāt dažādi, bet redz, reku, kas notiek ar Latvijas sabiedriskajiem medijiem? LSMs tādu lažu uztaisi, runājot latviski. Jā. Atkal, ja mēs pieņemam to, ka tā bija laža, nevis apzināta provokācija. Iespējams, atkal tieši tajā brīdī, kad vajag. Jā. Tu domā, ka LSMs varētu tādu kļūdu pieļaut tā vienkārši tāpat? Es domāju, ka nē. Nē. Es domāju, jo viņš savu to darbu izdarīja. Nē, nu vieglākajā gadījumā tas ir PR stiķis par labu Edgaram. Nu, pasūtījums tā kā. Jūs uztaisiet tā, es jums... Ko viņš ar to iegūst? Nu kā? Nu, viņš iegūst. Pozitīvu publisko tēlu. Tā to varētu nosaukt, jā? Bet kas te tur notika patiesībā? Valsts prezidents komentē skandalozo publikāciju LSM portāls pēc 18 minūtēm atvainoja. 18 minūtes viņam tikai vajadzēja, jā. Redz, lieta tāda, ka viņi bija tādu cūku karikatūru nopublicējuši, kuras te starp citu nezinu, kāpēc nav. Aha. Jā. Nu, jā, daudz. Var cikot, es tur komentēšu atrast. Es pat nezinu, kā to izstāstīju.
Nu, cūkas karo Ukrainā, nu īsumā, jā. Nu. Un karikatūra. Jā, reku viņi ir. Pagaistoju viņu palielināšu, jauns skandāls, nu, man tas skandāls bijis nebijis, jā, nu mēs varam parādīt. Reku, mums ir tā karikatūra. Kas ar to ir domāts? Mēs cīnīsimies līdz uzvarai, Ukraina, cūka. Jo kas gan cits, mums atliek vēl viena cūka. Nu, tā kā tie ir attēloti Ukrainas pusē karojošie... Acīmredzot! Nogodņi, kas cīnās pret tā kā, to ļaunumu, kas ir tā kā ilustrēts, jā, kas nāk virsū. Vai arī es nezinu. Ir tie, kas uzbrūk Ukraina. Nē, šā gadījumā, pēc karikatūras var redzēt... Ukraina! Redzīt? Jā, te ir nepārprotami tas spēks, kas uzbrūk un tie, kas aizsargājās. Aizsargājās sūks, īsāk. Lūk, kāds mērķis, dargi skatītāji, mēs esam mazliet apjukumā, kāds mērķis šai karikatūrai un kurš no tā iegūst un ko iegūst un kādēļ vispār tā tika publicēta un kādēļ 18 minūtes pēc publikācijas Latvijas sabiedriskajā mediji veica atvainošanos. Nu, tur jau vēl galvas noripus. Jo parasti īstenībā tās atvainošanās notiek dienu, divas, kaut kādu viņi vēl pacīnās nu, tur, ka tā, mums ir vārda brīvība. Un, saprot, kas un viņiem uzbrauc? Viņiem uzbrauc nu, neviens cits. Nauts devēji uzbrauc. Kas... Valsts prezidents, jā, līdz ar to. Nu, te nav par ko brīnīties daudz, jā. Bet tikmēr mums, nu jā, un tad nu bija tās lielās svinības, kur visi urā idioti baigi svinēja, un būtu tikai, faktiski tikai viens jautājums, nu, tas tāpēc arī iet kontekstā ar to repšu tekstu, jā. Ka tas ir mūsu ceļš, un Ukrainas ceļš ir līdz uzvarai, kopā ar Ukrainu līdz uzvarai, un tā tālāk, un tā joprojām. Par kādu tieši uzvaru? Šitie īdiņi domā, es atvainojos. Pirmkārt, Ukraina nav kodola lielvalsts. Krievija ir. Vai viņi domā par uzvaru? Izdzīt Krievus tagad, nu tā kā ir palicis, tagad tur tā Doņecka un Donbass un viss tas, tā teritorija paliek Krievijai un Krimu un tā tālāk. Un tad tālāk, ka Krievus neiet. Vai viņi domā iztiekt viņu līdz 91. Gada robežam? Vai viņi domā varbūt aiziet līdz Maskavai un padzīt Putinu? Kas ir tā uzvara, kuru jūs te tā baigi runājat par to, jā? Ja? Un kas tieši tas ir? Es taču vēlreiz atkārtosimies, jebkurš scenārijs Latvijai nav vēlams. Jā. Un tas, ka uzvarēt kodola lielvalsts, nu es tiešām nesaprotu šo cilvēku naivumu, un naivumu pakāpēju stulbumu. Es ne stulbumu laikam. Jo tas laikam, ir ļoti labi, tad viena Latvijas kaimiņa valsts arī šūpoja šādām darbībām un arī centās izprovocēt pilsoņu karu, un tas bija Baltkrievi, atceries. Jā, nu jā, jā, jā. Un vēl viena lieta. Nesanāca tad, tur izlietu. Teiksim, šī te, tas, ko Repša, par ko viņš runāja, un ko viņš tur stāstīja, un tā tālāk, ka būs karš, un tas ir neizbēgam, un tā tālāk. Jebkurš karš, jebkura konflikta situācija ir atrisināms ar un ceļā. Viss ir novēršams, arī šobrīd. Un tad man ir jautājums, vai lielāka valsts nodevība šai gadījumā nav Kariņi, visi Rinkeviči un tā tālāk, kuri apzināti, mētiecīgi grūž valsti karā. Vai tā nav valsts nodevība? Cienījamies valsts drošības dienesti. Ko? Vai varbūt nevajag tik traki lekties? Nevajag mainīt ielu nosaukumus, nevajag raustīt to lācais ūsām, lai pasargātu savu tautu, nevis apzināt viņu grūst karā. Jā, Džilindžers arī interesanti bija izteicies šajā sakarā, un mēs arī Lācija par to esam savu laiku runājuši. Mm. Kāda ir cena, cik Latvijas tauta ir gatava ziedot savus bērnus, lai uzvarētu karā vai lai cīnītos karā, lai ko? No nepilna 1,8, kas ir oficiāli, bet nu, būs reāli liela daļa, ne mēs šeit Latvijā neuzturās, viņu te nav. Tad, cik tad daudz mēs esam gatavi ziedot savajā genofonu? Ņemot vērā arī to, ka tā kā norā demogrāfika Latvija ir pārsniegusi to neatgriezisko robežu, no kuras tauta var atjaunoties. Tas nozīmē, ka latvieši, nu, drīz varētu kļūt par vienu skaistu valodu uz indoeiropiešu zara, kādreiz runāja latviešu valodā. Mm. Tad par ko vispār riet runa?
Jā. Un vēl man bija bajās pārdomas arī pirms šī ieraksta par šo te visu. Un ir taču idiotu bars manā uztverē, kuri, kas priecājās par to, ka noiet no sliedēm vagons ar Krievijas asiņainiem graudiem. Tas ir tāds, tāda zīme, ka maz neliekās. Un kuri priecājās par katra, bez maz vai Krieva, tur nošaušanu, katras tur lidmašīnas. Es nesaku, ka tas, labi, okei, priecājieties, nevajag to tik kategoriski, publiski un tā tālāk, jo jebkurā gadījumā tā ir nelaime. Kādam tā ir nelaime, jā. Katra nāve kādam ir nelaime. Kāpēc par to būtu jāpriecājās, jā? Un, zini, es nonācu pie tāda secinājuma, ka vienkārši tāds teiciens, ka paudze, kura nav redzējusi karu, nespēj novērtēt mieru. Un tas ir tas, ko mēs redzam šinīs te urrā idiotos, jā, kuri par visām varītēm darīs visu, lai šo karu izraisītu. Jo viņi nezin, kas tas ir. Tāpat tās, kā mēs to redzam mūsu armijā, jā, kur puikas vienkārši grib pašaudīties. Viņiem ot gribās, viņi nezin, kas tas ir. Jā, viņi nevar to zināt. Un nedod Dievs, lai viņi kādreiz to zināt, protams. Jā. Jā, tādēļ, kur es pazudu no tēmas, jā, par to, jā, cik mēs esam gatavi daudz ziedot, kas ir tie, kas ir gatavi ziedot, kas ir tie, kas ir gatavi aizstāvēt, kas ir par kādu cenu vispār uz kurienu un vai pēc tā, kam tas viss? Kādēļ nav valsts augstākās amatpersonas ar skriešanu darīt visu, es nezinu, lai novērstu, minimizētu, dēļ kāda konflikta rašanās? Nē, viņi tieši otrādi, viņi dara pretējo. Bet tur jau tā nelēma, ka viņi dara pretējo. Absolūti un vispār bez variantiem. Jā, un tas ir tas, kas ir manā skatījumā nodarība. Bet pietiks par tiem. Mēs jau tāpat dabūsim pēc šitā raidījuma. Pamatīgi, bet lai jau priecājās cilvēciņi. Ja? Nē, zini, man ir vēl viens, ka priecājās droši vien tomēr tie cilvēki, kas baidās. Es domāju, ka lielākā daļa no tiem, kas sajūsmu runā par kādu, jau kāda dēla, tēva, slepkavību, viens vai no otrs puses, jo jāsaprot, ka tie karavieris nerunā par algotņiem, kas strādā vienā vai otrā pusē, kuriem par to maksā naudu, kuriem darbs ir nogalināts, slepkavot, tas jau ir cits stāvoklis. Bet tie, kas tiek iesaukti militāra dienestā, ko no vienas, ne, kā no vienas, tā no otras puses ir kādam dēli, kādam tēvi, un viņi nevar atteikties no tā visu, jo rezultātā viņi tāpatās vai nonāk cietumu vai tiek nogalināti. Un tā ir traģēdija vienkārši no cilvēciskā, faktora. Jā, tādēļ priecāties par karu vai par kādu iznīcināšanu, tas nav cilvēks. Tas ir slīmi, būsim jau nomītīt. Un es domāju, ka lielākoties cilvēks slēpjās aiz šī prieka, jo viņiem patiesībā ir ļoti bail. Iespējams, jā. Jo es komentāros arī, starp citu, bieži vien var lasīt tādas lietas, ka ir kaut kāds Ukrainas karodziņš vai kāds cits valsts karodziņš profilā, lai gan viņš pats sev pozicionē kā latvieti, un tad viņš ierakst komentāru, amā vienalga, es aizpisīs uz Spāniju. Protams, bet mēs jau no tevs neko arī negaidām. Jā, pietiks par šito visu, mums jau tas Silvestrs meta kurpi. Šobrīd. Bet mums ir vēl viens tāds, es tik cenšos atrast, kur ir tas man sūtīja privāti to, pa tām brillēm, vai kur tu man sūtīji šito? Iespējams, ka privāti, jā. Laikam bija privāti, jā. Man vienkārši nevar tur vaļā, tāpēc viņš jāver telegramā vaļā. Ko lai saka? Nē, nav privāti. Jā. Tev par to otru, attiecīgi, tu ieminējies par tiem ielu nosaukumiem, tad varbūt mēs tam nepieskarsimies šodien, bet paralēli tiek runāts par vēl vienu ļoti nopietnu jautājumu, proti par ukraiņu bēgļu socializēšanu un viņu bērnu iešanu skolā. Un tagad daudz eksperti, tagad ir problemātiski, daudz eksperti tagad norāda uz vēl vienu ļoti interesantu lietu, ka tagad mācām visiem latviešu valodu un atkrieviskojam Latviju un ko tik vēl nē. Bet ukraiņu bērni un tie, kas ir atbraukuši, varētu būt nākošā problēma numur divi – ukraiņi. Kā krievulodīgie, kā krievu diaspora, kas turpina dzīvot Latvijā. Ko tad darīsim ar viņiem?
Tad arī noteikti būs kaut kāds likums, ka visiem ukraiņiem obligāti ir jāiemācās latviešu valodu, vai viņi tad ir jādeportē vai kaut kas, kas jādara. Jā? Tā arī ir vēl problēma, jo izrādās, ka liela daļa ukraiņu bērni iet skolās, nogaidot un cerot, ka viņi varbūt varēs atgriezties vai kaut kur citur pārcēlties uz dzīvi. Bet nu, šos jautājums arī neviens nerisi. Nu jā. Diemžēl, bet to es vairs neredzu šeit. Ko tu meklē vispār? To par tām slavenajām brillēm. Gadžetu jauno. Bet viņš nevarās Facebookā vaļā, vai viņš ir izvākts no turienes, vai kas tas ir, es nezinu. Nu, nekas. Līdz ar to jā, bet. Nu, jā, nu, bet tomēr ir kaut kā jautrāka un jaukāka un pietiekam, esam jau, kā saka sev, gadiņus sakrājuši. Nevis mēs, bet lāči. Lāči, labi, lāči vainīgi. Nu, ko? Gati Šļūk, kā vienmēr izceļās, parādam, lai izskaust alkoholismu ierušu, un šīs dienas noteikti par valsts svētkiem. 28. februāris. Skaidra skaidrīte. Tās ir vārdu dienas. Un tas ir tieši dienā, kad mēs rakstām šo raidījumu, jā. Un 2. oktobris ir skaidris. Skaidris, jā. Jā. 2. oktobrī mums nav jubilē. Klausies! Jā, kaut kas tāds varētu būt. Labi, jebkurā gadījumā problēma ir milzīga, viņa samilst un rajonos arvien vairāk redz ierēbašu cilvēku un miskas, kas ir paredzēts stikli tarai, pildās straujāk nekā viņas bija paredzēts. Un daudz, kur ir parādījies arī divas. Alkohola patēriņa ziņā mēs, protams, esam pirmajā vietā joprojām. Jā, savā kaut kur glābjās, kaut ko cenšos darīt, jā. Mēs gribējām palasīt raidījumu beigās, mēs arī teicām, jāpalasa komentāri. Nē, nu, YouTube'ā jāietiekšu, tu jau rādīsi, tevi hadme pieslēgt. Tu gribi, lai redz pat pilnīgi. Nu, bet kā tad savādāk? Teiks, jūs te izdomājāt. Jā. Es tā neteicu, es tā nerakstīju. Pastīsimies, ko jūs rakstījāt. Tā, tagad visi, kas raksta komentārus sausās, nu nebūs lāga. Jo, jā, vēlreiz atgādam, ka Lācijas piekdienu vakarā 2008. Paralēli iet platformās Facebook tiešādē un arī YouTube kanālā. Un daudzi, kas ir Facebookā, nezin, ko dara un raksta YouTube, jā, jo viņi vienkārši nav vienā vai otrā platformā. Mm-hmm. Daudzi pārgājuši uz YouTube ir tādēļ, ka Facebooks ir apnicis vienkārši? Daudz ir bloķēti vienkārši un daudziem ir sarežģītības tur arī. Nu, Facebooka nākotne ir visai miglā tīta, teiksim, no kā ir, sort by, kā mēs ņemam. Visus. All, jā, top comments, newest first. Nē, nu top, tas būs tikai top, nē, tad jāņem newest first. Es atpakaļ gaitā. Bet atpakaļ gaitā vajag tad no apakšu. Nu, labi, tad es aiztīšu no apakšu. Jā, mēs rādam, jā. Pagad nerādam, nevajag. O, tieši tā. Tā, izskriesim cauri ātrumā. Aulāčuki. Nu, tagad varam rādīt. Labs vakars. Tas nē, ir tā, jā, tas taču ir, kas to rakst. Mums taču ir būtiski. Aha. Nu, jā. Labi. Rita Ivars 5510. Labu vakaru. Labu vakaru, Rita Ivars. Es domāju, ka viņi arī šovakar skatās, jā. Ilona Liepiņa. Nezinu, kas tas ir 308. Tas ir skatītājs skaits 318.25. Anita. Tā vasara 90.41. Labu vakaru, es nesapratu busuļu apsveikumu Kariņam, tā taču bija klājā pasmiešanās par Kariņu, vai ne? Nē, Anita, tā bija klājā ielīšana Kariņam, tur, kur saule neiespīd. Jā, tā noteikti nebija pasmiešanās par Kariņu, ja tāda bija domāt, varbūt jums tāda informācija tagad ir, bet tad noteikti tas tā netika pasniegts un nesanāca. Sanāca tieši pretē. Jā. Astrīd Litauniens, tas stāsts par autobusu pieturām ir citāds, bija mums te, tas stāsts. Iepriekšējā raidījumā, mēs rakstām šo raidījumu. Vispirms neilgu laika bija izdomājuši, ka laukos tik daudz to pieturu, ka nevajag. Ka jāstāj mazāk pieturs. Cilvēki sāk protestēt, tad pieslēdzās Briškens, gribēja būt labais. Tālāk viss ir tā, kā jums pasniedzāt Omīts, nav pie vainas, jauku vakaru, paldies. Jā, protams, ka nav pie vainas Omīts. Nē, nu, mēs jau arī nevainojām, ja nemaldos. Nu, Briškens varbūt vaino, bet nu, turam atturam, kad beidzot tos vakcinātors sauks pie atbildības, Kariņu pauļot un tos reklamētājs ar špriciniets priešgalā jātiesā. Par špriciniets man nebija ienācis prātā. Jā, tas, tas ir labs, jā. Nu, špriciniets. Jā, nu, šis jautājums jau retorisks jau ilgu laiku
posmu, un kā mēs redzam, neviens nevienu ne pie kādas atbildības nesauks. Es nu, domāju, ka tas būs, nu, teiksim tā, kā bija pēc pasaules kara otrā, jā, kad pagāja laiciņš, un tad bija tikai Nirmēgas tribunāls, jā, kad tur visus tiesāja un tā tālāk. Tā kā, un jau projām process noteikti. Un šobrīd, jā, tas process ir spēkā, un, nē, es domāju, arī tas vakcīnu aferas process, viņš jau nekur nav pazudis, jo mēs zinām, ka maija mēnesī, maijā, šī gada maijā ir plānots parakstīt to tā saucamo Pasaules veselības organizācijas? Jā, vienošanos, vīrusu vienošanos, pret kuru viennozīmīgi mēs uzreiz jau varam pateikt, ka mēs arī iesim iestāties pret, un, un tas ir, tās ir šausmas tādā gadījumā, jo mēs Tedros tādā gadījumā varēs pateikt, mums sākās pandēmija, jo, visi sēž mājās, visi velk maskas, visi špricējās, visi to, visi šito, un mūsējie bāleliņi, jo, labi, labi, labi. Jā, bija valstis, kas iebilda un tā kā neprakstījās šim visam. Lietuva šeit bija arī viena no, no tām, bet mēs sakosim līdz, būs noteikti tiešraides no Nu, kaut kāda protesta būs. No, no protesta vai zināms, no komisijām jā. Kaut kur, jā, bet... Jā. Tā kā vēl tik ātri mēs netiesāsim, viņi taisās vēl mums bišķiņ pašpricēt. Tā ir labi, Konstants Pīlāds. Tik ilgi būvēt Stradiņu jauno korpusu, ka tas aiz jaunumu jau sāk pelēt. Bet ja par atbildību un sodu saņemšanu, tad ko nu par to jareiz sabrūkot Maksimai, nu, tas domās Maksimai, un nogalinot 54 cilvēks plus 10 sakropļot, un netika identificēts faktiski neviens atbildīgais un vainīgais, tad ko? Precīzi. Vienīgā neprecizitāte... Pilsētā runā, ka nebija tikai 54, jo 54 ir tā robeža, pie kuras tas kļūst par katastrofu, starptautisku mērogu katastrofu, un, nu, ja pārsniedz. Un tad te būtu atbraukuši, sabraukuši visi starptautiskie eksperti un tā tālāk. Un tos tūdus mūsējiem nevajadzēja. Tāpēc, kad vēl vai tagad ir jāzog no Stradiņiem ārā būvniecības dokumentācija, atcīmredzot, kaut kas tur nav garā. Jā, bet joprojām tiesa procesa noteikti, cik es saprotu, ir apelācija iesniegta un, atkal skatīs un. Tur esot bijuši kaut kāda nolaidība no izmeklētā no prokurora pusēm, un tagad viņi atkal viņus tur apstrīd. Jā, tas bija laikam to kafiju Intas Tolere. Manā bērnībā veikalos pirkām miežu kafiju un bija garšīga, vēl cigoriņu kafiju. Jā, es atceros cigoriņu kafiju. Es atceros, tā ir man bērnības garša. Kaut kāda zīļa kafija vēl arī bija? Jā, tā ir vēl joprojām, jā. Jā. A kafija Liepāja vēl tirgo, starp citu? Tirgo. Jā? Vēl tirgo, jā. A kur viņi taisa? Kur viņi rašo kafiju? Polijā noteikti. Starp citu, tie, kas dzer Liepājas kafiju, paskatieties. Taisa Liepājā. Paskatieties uz Liepāju. Es taču saprotu, ka taisa. Mums laima šokolāde dar taisa laima uz fabrikā. Orkla. No Igaunijas. Jā. Ar Palmeļu no nezinu kuriens. Aldis. Sanģeja nemaldos 2008. vai 9. gadā nolāca no Indē barā cilvēku un uzlauza viņam garāžu savāca auto, kas bija izveidots braukšanai ar ūdens enerģiju un publiski prezentēja Facebook, Google. Pie viņa ieradās interesenti no visas pasaules, tikai aizmirst, kurā valstī tas bija. Šādi stāsti nav viens vien. Es zinu tādu pašu stāstu par Duziju. Kur viens izgudrotais arī bija izveidojis gan šo te auto uz Bobika vecā bāzes. Ja. Silvestri tu neatradi video, bet uz nākamo reizi. Un tad viņš arī, viņš vēl uztaisīja to ģeneratoru, jo viņiem tās problēmas ir ar elektrību Kalnos Gruzijā. Un, nu tad viņš... Tā kā viņam vietējais ministrs tas bija video par to, pateica, nē, tev tur Vecazemē ir ieraksts kabels, jā, nu, kaut gan nebija. Viņš nospļāvās, atteicās no Gruzijas pilsonības, aizbrauc uz Turciju, pārdeva kaut kam patentu un pazuda. Jā, bet jā. Cik daudz tādi zinātnieki bijuši, tas pats Tesla, jau arī interesanti aizgājām. Jā. Nē, viņš aizgāja vientuļš un jā. Tur jau bija tas stāsts. Reko Marija Kuzņicova pirms 30 gadiem fizikas institūtā mums parādīja mašīnu, kas darbojas ar ūdeņradi. Tas nedara, lai vēl paspēlējas. Nu, jā, nu, skaidrs. Es jau taisnīgi tajā vienu ķīmiķi arī runāju, ka, nu, atceries, mums bija tas sižets, cik tas ir sarežģīti, cik tas ir grūti, cik tur tas šitas un tā tā. Vēlns parāvis elementāra elektrolīze. Man pat ienāca prātā, ka vajadzētu uztaisīt, parādīt, kā tas izstāst. Cik tas ir sarežģīti. To nedrīkst. Aha, nu tu mums toču aizkalpēc. Jā, vēl noteikti ierakstiet komentārā, kas notiek joprojām ar tiem vējparkiem, kur jūs par to cīnaties, kur varbūt kaut kādas sanāksmes ir paredzētas tuvākās apspriešanas publiskās.
Jo, kā mēs redzam, sabiedriskajos medijos ir atkal tāds klusums iestājies pēc pēdējās vētras. Un viss tā ūdeni mutē saņēmuši. Tagad var jau būt, redz, ka man atnāca salīdzinājums, var jau būt, ka par to karu Repše pabaidīja tādēļ, lai novērst uzmanību no tiem vēja parkiem un visām pārējām lietām, no kuras cenšos izbīdīt sauri. No visiem grandiozajiem, no visiem grandiozajiem mēsliem, no tā, ka valstī nav naudas, no tā, ka viss faktiski mēs tam tuvojamies, es domāju, diezgan straujiem soļiem, ja jau neesam banketējuši. IKP augs iespējams. Par 1,8%. Kā var nesolīt. Kā var nesolīt, jā. Nu, redz, ko par šodienas tēmu nekas jau nepaliek vecs, kā saka reku Rudīti Jansoni. Jā. Mums autobuss atcels tādēļ, ka maršrutam pa vidu ir 15 km neizbraucam dubļu putra un bedres. Saulīt varētu uz pāris mēnešiem atvieglot braukšanas apstākļus. Pārējā daļā, protams, Latvijai raksturīgais asfalts 60%, ok. par to izkāpšanu nav slikta doma. Vismaz šai pusē izkāp viens cilvēks uz 20 km un pietur vieta kā līka. Kums ir tur, kur nevajag. Es kā rīznieks, kur cenšos iedzīvoties laukos, to izjūtu pilnībā. Nu, redz, ir arī tāds. Uzreiz nāk tavs teiciens. Es braucu pa ceļa nevis labo pusi, bet labāko. Labāko, jā. Jānis Liepnieks atliešas arī savu laiku solīja, ka viss būs labi, bet ja nē, tad valsts kompensēs visi ar veselības problēmām pēc nošpricēšanas, lai pirmkārt iet pie, kas es esmu no zoodārza, vēl joprojām viņš vazājas pa TV un neliekas mierā. Un nav slikta doma. Nav slikta doma. Mēs varētu viņa numuru kaut kā netīšām. Netīšām. Ja man viņš ir. Tā viņš ir, jā? Jā. Labi, Valdi, nesatraucies, nebūs. Nu jā, tad tas sākās sveicieni un sveicieni. Man patīk reka komentārs, labs ir. Edīte Gaila ieraksta. Jā, 24. Februārī no vienas puses liela svēta COVID-19 nobijās no Krievijas kara Ukrainā un no otras puses nelēma. Un tik tiešām paldies, Edīte, ka atgādināja. 24. februārī pie kongresu nama, koncerts, mītiņš, joprojām valstī pastāvoši ierobežojumi un epidemiskā situācija nepieļauj pulcēšanos. Kā roku nogrieza nost visus. Nu, tāpēc, ka vajadzēja. Pēkšņi viss bezbeidzās. Jā. Protams, ka tos cilvēks nesodīja par epidemisko notekumu. Viņi medaļus deva pārkāpšanu. Jā, tieši pretē. Bet sapsīt, Tailands kaut kur pazudis. Nav. Bija jau atkal jau tagad. Šitanī jau bija jau dziedāja atkal kaut ko ukrainiski un tā tālāk. Bija jau ballītē. Saka, un kur tad tev Ēlans pazudīs? Tu traksnējies. Jā, paldies par raidījumu. Ēlans mums aktivizējās divreiz gadā. Viena reize ir šie te Ukrainas piemiņas pasākumi. Es gribētu teikt, ka Ukrainas kara piemiņas pasākumi, tomēr nevis ballīte. Ja? Un otra reize, zini, kad? Uz praidu. MR Zanē 27, mēs iepriekšējā reizē runājām par to, ka mājās mēdz būt tādas situācijas, ka vienkārši nav ko bērniem iedot. Tad viņi raksta komentāri, jā, kas attiecas uz bērnu acīm. Kurās mums kā septiņu bērnu vecākiem ir jāskatās. Nu, ir traki, šobrīd ir tiešām traki. Ei, nu, kāpēc tu tik bēdīgi? Nē, nu, tas nav bēdīgi, tas vienkārši ir reāli, un lāči vienmēr ir reāli, un saka tā, kā ir. Tā, bet viss, ko saka, ir nereāls un pilnīgs muļķis. Jā, bet izturību noteikti apkārt pavērojot ir cilvēki, kas var atbalstīt, pabalstīt. Nevajag baidīties arī lūgt palīdzību, ja tā ir nepieciešama. Un ir arī tāda joprojām Facebookā grupa Gaitnieks, kurā cilvēki var lūgt palīdzību un savstarpēji arī viens otram palīdzēt. Jā, jo kopā, tikai kopā mēs varam nu, savādāk nekā. Nu ko? Labi, tad uz tikšanos nākam nedēļ, nākam piekdienu vismaz. Es ceru, ka Kaspars beidzot kaut ko uztaisīs arī dzīvajām sarunām. Ja? Un paldies visiem par atbalstu. Ja tā? Nu jā, es varu pačuksēt tikai, ka nākšā dzīvās sarunas ir paredzēts ar imunologu Lauru Līcīti. Tā kā, ja jums ir kaut kāds konkrēts jautājums, ko es vēlaties uzdot droši, varat ierakstīt arī komentārā jautājums Laurim. Līdzītim runāsim par interesantām lietām, ļoti aktuālām lietām. Un tiešām vēlreiz liels paldies visiem, kas atbalsta Latvijas tautas kanālu. Galva augšā, lai izdodas nomaksāt komunālos, vai varbūt arī pagaidam un nebūs jāmaksā komunāli. Pagaidam kā? Ja? Nu, kaut kur norakstīs. Labi, visu labu. Kaut gan to nenorakstīs, to pēc tam atsūtīs uz ārzemi. Arī saka, jums ir nenomaksāts komunālais maksājums, mājas gan nav vairāks. Bet, labi. Galva augšā, viss ir kārtībā. Būs labi. Atā. Atā.